Labdien, cienījamie klātesošie! Prieks jūs redzēt tik kuplā pulkā mūsu ekspertu, Latvijas Bankas ekspertu diskusijās, cienījamie eksperti. Šodienas tēma, tātad mūsu sarunā, ir laiks vai ir laiks Eirozonas finanšu ministrijai. Laikā, kad faktiski Latvijā nu pat ir apstiprināts budžets nākošajam gadam, kad šobrīd, protams, notiek ļoti aktuāli politiski procesi, Es domāju, ka ir ļoti labi, ka mēs spējam paskatīties varbūt mazlietiņi arī plašāk, globālāk, arī Eiropas līmenī par jautājumiem, kas faktiski jau pēdējos gadus ir ļoti aktuāli diskutēti ikdienā Eiropas Savienībā, Eiropā, par to, vai šis te Eiropas Savienības fiskālais, Eirozonas fiskālais ietvers ir optimāls, vai viņš darbojas tā, kā ir bijis iecerēts veidojot Eirozonu. Par šo te tēmu varbūt es vispirms gribētu minēt to, ka ja mēs mēģinām definēt, kas tad ir šis Eiropas Savienības fiskālais ietvers, tad mums jāatcerās un šī Eirozonas, teiksim, struktūra jāatcerās, ka pirmām kārtām tā ir balstīta uz šo te kopējo monetāro politiku, taču fiskālā politika ir decentralizēta, ir nacionālā līmenī. Otram kārtām šis Eirozonas fiskālais ietvers ir balstīts uz noteikumiem, uz noteikumu bāzes, nodefinējot vienotus spēles noteikumus. Tāpēc arī šīs diskusijas laikā mēs tad arī gribētu varbūt tās runāt par tādiem trīs blokiem, trīs varbūt jautājumiem. Pirmām kārtām, kā mēs vērtējam šo te Eirozonas fiskālo ietvaru, šo te noteikumu kopumu, kas nosaka, kā būtu jārīkojās visiem spēlētājiem, gan dalībvalstīm, gan arī institūcijām, kuras attiecīgi uzraug šos procesus. Fakts ir tas, ka kopumā tiek atzīts, ka šis ietvers būtu jāuzlabo, jāpilnveido. Tāda, es domāju, tāds ir diezgan skaidrs kopsaucējs. Otrām kārtām par to, ja viņš ir jāuzlabo, tad otrs jautājums loģiski izriet, kādā veidā to uzlabot. Un tāpēc arī mēs varbūt esam šo diskusijas nosaukumu likuši šo retorisko jautājumu, vai ir laiks Eirozonas finanšu ministrijai vai finanšu ministram. Pavisam neilgi atpakaļ Eiropas komisijas ekonomikas finanšu lietu komisārs Piers Moscovici uzdeva arī ļoti līdzīgu retorisku jautājumu, vai Eirozonai ir vajadzīgs savs cars. Tāds bija jautājums. Protams, šis ir varbūt tāds ļoti personificēts, ļoti konkrēts jautājums par kādu personi, par kādu cilvēku, par kādu tēlu, ar ko varētu asociēt. Kurš ir šis sarkanais telefons, kuram būtu jāzvanā Eiropas Savienībā, Eirozonā attiecībā uz šiem jautājumiem? Kas ir tas, kas to visu satura kopā, kas redz šo vīziju? Bet es domāju, ka mums ir tā kā jārunā šai diskusijā ekonomists aprindās par to daudz plašāk, daudz dziļāk saprotot, ko tad īsti nozīmētu šāda uzlabots Eiropas fiskālais ietvers. Vai tas ir vienīgais risinājums ir kaut kāda papildus suverenitātes deleģēšana Eiropas Savienības, jeb Eirozonas līmenim, vai tomēr to ir iespējams uzlabot kā savādāk? Un trešais aspekts, varbūt, par ko būtu vērts parunāt, ir par to, kāds ir Latvijas intereses, kāds ir mūsu pašu skatījums saistībā ar šīm diskusijām, ar šiem aktuālajiem jautājumiem. Es domāju, ka viņas vēl tiks definētas, jo arī šī diskusija tikai vēl sāksies un turpināsies nākošajos gados. Tāpēc es ar prieku gribētu pieteikt mūsu lielisko ekspertu paneli, kuri palīdzēs šos jautājumus varbūt ievadīt un arī sniegt savu skatījumu, un pēc tam, protams, jūsu kuplā dalība palīdzēs precizēt, komentēt un izvērst šo tēmu, lai mēs tiešām kopsaucējā nonākam pie secinājumiem, vērtīgiem secinājumiem. Tātad mūsu iecere ir tāda, kad mēs sāksim pirmā tēma, mums būs ar Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītāju vietnieku Mārtiņu Bitānu ievadu un kopskatu par to, kā mēs varētu vērtēt šo Eiropas fiskālo ietvaru un kas ir tā izaicinājuma un kāda ir varbūt risinājuma tam. Eiropas parlamenta deputāts Roberts Zīle, es domāju, ir ļoti, ļoti lielisks kandidāts tam, lai paskaidrot un pastāstīt, kā Eiropas Savienības institūciju prezidenti, tātad vadība, varētu teikt, redz, un Eiropas parlaments arī kā redz šo te tālāko scenārijus un plānu, ko tad varētu uzlabot un kā to varētu uzlabot. Pieci prezidenti, varbūt šeit ir vērts atgādināt, ka mēs runājam par Eiropas Savienības institūciju prezidentiem, tātad Eiropas komisijas prezidents Junkerkungs, Eiropas parlaments,
parlamenta prezidents, Eirogrupas, jeb Eirozonas finanšu ministru prezidents un Eiropas centrālās bankas prezidents. Tātad šie te pieci kungi faktiski ir šajā gadā ir definējuši un piedāvājuši kaut kādu savu redzējumu, savus jautājumus, uz kuriem būtu jāatbild. Tālāk mums ir iecerēta neliela tāda pauze, lai arī jūs varētu iesaistīt un jums dot iespēju uzdot jautājumus un izteikt savus komentārus, tāpēc es jau laicīgi jūs aicinu padomāt par to, jo arī Zīles kungam būs jādodās prom pēc šīs daļas, tāpēc mēs gribētu, lai pēc pirmiem diviem runātājiem mēs varam jau kaut kādus jautājumus, komentārus, varbūt tādus secinājumus nākošajiem diviem runātājiem, kas varētu dot šo ievadu motīvu sniegt. Tālāk mēs turpināsim ar viedokli, kuru varbūt, ko arī ļoti, ļoti labi varētu pārstāvēt tieši Eiropas komisijas pārstāvniecības vadītāja Inna Steinbuka. Mēs esam priecīgi, ka jūs varējāt būt klāt, jo Eiropas komisija arī ir ļoti tāda atbildīga, būtiska loma šajā procesā attiecībā uz Eiropas fiskālo ietvaru. Kā jūs teicu, šis fiskālais ietvars ir balstīts uz noteikumu bāzes. Un Eiropas komisijai, protams, ir pilnvars un uzdevumi tātad uzraudzīt to, sniegt detalizētas vadlīnijas. Mēs zinām, ka ir daudz diskusiju par to, ka varbūt ir par daudz elastīga pieeja, cits saka, varbūt nemaz nav pietiekoši elastīga. Komisija ir zināmu tādu argumentu un viedokļu krustugunīs, tātad kā Eiropas komisija, kā šī te izpildvara Eiropas Savienības redz šo te pašreizējo ietvaru un tālāko tātad šo virzību. Un visbeidzot, es domāju, ka Nils Saks, Finanšu ministrijas fiskālās politikas departamenta vadītājs, var atkal mūs noslēgt šo mūsu ekspertu ievadu daļu par to, kāds tad, kā jau es teicu, izskatās šis ietvars, bet arī kā mēs redzam no Latvijas interešu arī skatu punktu, kā mēs redzam virzību tālāk. Ja. Jo, protams, Saks kungs piedaloties diskusijās ar dalību valstīm un dzirdot dalību valstu viedokļus šobrīd par šī fiskālā ietvara darbību un par šiem izaicinājumiem, kas ir, un iespējamiem uzlabojumiem, arī dzird citu valstu viedokļus un varbūt labāk arī var novērtēt, kā Latvijai būtu sevi jāpozicionē, lai tas, kas tiktu veidots, lai vai kas tiktu veidots, būtu Latvijas interesēs. Ja. Es domāju, ka tālāk nobeigumā jūsu komentāri jautājumi, tad attiecīgi varētu palīdzēt un dot iedvesmu un ieteikumus, lai gan finanšu ministrie, gan mums visiem būtu izdotos noformulēt atbilstoši Latvijas šo pozīciju un intereses un šajās debatēs, kas būs nākošajos gados, varētu piedalīties un dot savu pienesumu. Paldies, tad jā, es par sevi, es neiepazīstināju ar sevi, tiem, kuriem es neesmu pazīstam, es esmu Latvijas Bankas pārstāvis Briselē, un jā, nu šī tēma viennozīmīgi ir bijusi ļoti aktuāla un ir pie visām kafijas pauzēm un sarunām, un kā saka, Briseles gaitņos par to tiešām tiek runāts, kā uzlabot, jo ir viennozīmīgi kopsaucējs, ka ir šī situācija jāpārskata, ir jāuzlabo, un kā mēs zinām, tas pamat noteikumu kopums, kas ir stabilitātes un izaugsmes pakts, jau ir reformēts ļoti daudz reizes, ir virkne grozījumi bijuši un pielāgojumi, bet nu, izskatās, ka iespējams būs nepieciešams varbūt pat fundamentālāk. Pārmaiņas. Tāpēc es došu vārdu Mārtiņam, lai turpinātu. Jā, paldies. Labdien visiem klātesošiem. Savā prezentācijā mēģināšu sniegt tādu vispārēju pārskatu par visiem jautājumiem šiem, ko Inesa tikko minēja iepriekš savā uzrunā. Un mēģināšu arī nedaudz iezīmēt mūsu Latvijas Bankas domas par to, ka šobrīd notiek vispārējā fiskālās ietvara uzraudzības jomā Eiropā. Jo tam ir diezgan tieši saikne arī ar to, kas notiek Latvijā. Jo šobrīd arī raugoties uz šīm budžeta debatēm, kas mums tikko visiem bija pieejams, arī šis viens no argumentiem, kas dominēja visu šajā debatē, bija tāds, ka principā jau viss, ko mēs Latvijā darām, un arī mūsu budžets un šis budžeta deficīts, principā stipri vien atbilst visiem Eiropas prasībām. Un tas tiek bieži uztverts kā tāds apstiprinājums tam, ka principā visa kārtībā Latvija atbilst Eiropas kritērijiem, Latvija atbilst šim Eiropas stabilitātes izaugsmes mērķiem, kas nozīmē, ka viss ar Latvijas budžetu ir kārtībā, tas nekādas sevišķās riskus stabilitātei un izaugsmei nākotnē nerada. Tomēr skatoties, principā, kas šobrīd notiek, vispār ar šī stabilitātes un izaugsmes pakta ieviešana un uzraudzību mums šobrīd skatoties
uz šo pēdējo gada notikumu tomēr rodās, sāk rasties tādas zināmas bažas, ka šī paša noteikuma, kas mums ir bijuši pieņemti jau kopš šīs eirozonas izveides un ir spēkā lielākā vai mazākā mērā nemainīgi kopš pasiem sākumiem, šobrīd arvien vairāk un vairāk tiek šie principi, kas tika ielikti sākotnēji šajā monetārās savienības izveidē, šie principi tiek arvien vairāk un vairāk mīkstināti, padarīti elastīgāk un vieglāk interpretējami. Un līdz ar to lielā mērā šis sākotnējais uzstādījums, kas tika ielikt šajā visā Eiropas likumdošanā, ka katra valsts principā pati atbild par to, lai šie budžeta mērķi vienmēr atbilstu šim ilgtermiņa stabilitātes kritērijiem, ka šis princips pamazām tiek tomēr aizmirsts, padarīts mazāk svarīgs, un sekas šim varētu būt nākotnē diezgan nopietnas un diezgan nepatīkams. Tas ir tas galvenais secinājums, ko es arī mēģināšu argumentēt un parādīt savā prezentācijā. Tad nedaudz atkāpjoties, paskatoties vēsturiski, kādi tad ir šie principi un kā tad šī sistēma ir veidojusies, tad jāsaka, protams, jau no paša sākuma un no paša šīs eirozonas un monetārās sistēmas izveides bija skaidrs, ka ja mēs atstājam šo monetārās lēmumu pieņemšanu centralizētu, bet fiskālās politikas tiek atstātas katrai dalībvalstī atsevišķi, tad šeit veidojas tāda neliela pretruna, es pateiktu nevis neliela, bet diezgan liela pretruna, jo ir skaidrs arī no ekonomiskās teorijas, diezgan skaidrs ir, ka šādā sistēmā katrai dalībvalstī, protams, ka būs interese maksimāli no šīs sistēmas iegūt labumu sev, bet tās izmaksas, kas saistītas ar šo rīcību, sadalīt līdzvērtīgi starp pārējām dalībvalstīm. Bet, nu, savukārt, ja katra dalībvalsts, protams, tieši ar šādu pašu pieeju pieiet šai problēmai, tad ir, protams, ka nekādā veidā mēs šīs izmaksas nesadalām, vienkārši šīs izmaksas paliek principā nemainīgas, un mēs principā mānām tikai paši sevi, ka ir iespējams iegūt kaut kādas labumus, bet izmaksas mazināt līdz ar to. Protams, arī no teorijas ir skaidrs, ka vienīgais veids, kā šo mēs problēmu varētu risināt, ir izveidot tiešām sistēmu un tiešām pieņemt tādus likumus, kas tiek ievēroti, kas mums neļauj darīt visu, ko mēs vēlamies. Un tas bija galvenais iemesls, kāpēc tika sākotnēji pieņemt šis stabilitātes un izaugs pakts, kas tad noteica zināmas robežas, ko dalībvalsts bija spiestas un arī apņēmās īstenot. Bet tā lielākā problēma, protams, ir tā, ka šī sistēma izskatījās pietiekami veiksmīga teorijā uz papīra, bet jau pirmajos darbības gados mēs redzējām, ka praksē viņi īsti nedarbojas tik labi un tik spēcīgi, kā tas bija plānots. Principā dalībvalstis diezgan bieži un diezgan sistemātiski pārkāpa šos pašas vienošanās, par kurām viņas bija iepriekš vienojušās. Mēs labi atceramies, ka tās bija lielākās dalībvalstis, Vācija un Francija, kas dažus gadus pēc šīs vienošanās ieviešanas arī diezgan, es teiktu, rupjā veidā pārkāpa šo vienošanos, un tam nekādas sekas nesekoja. Un lielā mērā šī diezgan paviršā un bezrūpīgā attieksme pret šo fiskālo noteikumu ievērošanu arī lielā mērā arī noveda pie pašreizējās krīzes, ko mēs šobrīd redzam eirozonā, un tās sekas mēs vēl jūtam šobrīd vēl joprojām. Līdz ar to, nu, redzot un laikus jau saprotot, ka droši vien šī sistēma tādā veidā, kā viņi ir iecerēti, nedarbosies un nepieciešama kāda stiprināšana, tad ir dalībvalstis atkal ir vienojušās, ka ir nepieciešama šo sistēmu kaut kādā veidā stiprināt, un ir pieņemti dažādi lēmumi atkal, kādā veidā šo sistēmu mēs varētu stiprināt, līdz ar to padarot, no vienas puses, protams, padarot šo sistēmu sarežģītāku, vairs nav tik vienkārši, ka mums ir tikai divas robežas parāda griezti 60% un budžeta deficīta griezti, mums ir daudz dažādas starpos, un kas mums ir jāievēro, ir ieviests tāds mērķis kā vidējā termiņa budžeta deficīta mērķis, un tad notiek šī mērķa salīdzināšana ar faktisko izpildi un tiek analizētas dažādas nobīdes no šī mērķa. Un tā sistēma ir diezgan tāda smagnēja, un cilvēkam no malas, es teikšu, atklāti nesaprotam. Līdz ar to ir nepieciešama eksperti, kas spēj izvērtēt šo dalībvalstu sniegumu un novērtēt, vai tad šo dalībvalstu sniegums atbilst vai neatbilst tai vienošanai,
kopā tad panākuši. Un kā viens šīs galvenais eksperts, saskaņā ar līdzinējo vienošanos, tad, kas atrodas centrā visai šī sistēmai, tad Eiropas komisija, kas ir galvenais, es teiktu, spēlētājs, kas seko līdzi tam, lai šīs mūsu vienošanās tiktu ieviestas, un ja gadījumā tiešām dalībvalstis sistemātiski pārkāp šo vienošanos, tad arī Eiropas komisija ir galvenais spēlētājs, kas ir tiesīgs tātad pieņemt lēmumu par sekām, un sekas ir paredzētas diezgan skaidrs un diezgan konkrētas, un līdz pat soda naudai, kas ir diezgan lielā apmērā līdz ar to. Tas, ko es mēģinu pateikt ar šo slaidu, ir, ka neskatoties to, ka sistēma ir diezgan smagnēja un nesaprotam, tomēr tas princips, kas ir ielikts šajā visā ietvarā, ir tāds, ka mums ir dalībvalstis. Mēs zinām, ka dalībvalstīm ir tieksme pieiet diezgan radoši šo vienošanu izpildē un drīzāk tieksme mēģināt atrast ceļus, kā šo vienošanos nepildīt, bet tieši tāpēc, ka mēs zinām, ka dalībvalstis visticamāk mēģinās atrast dažādus veidus, kā šo vienošanos nepildīt vai izmantot maksimāli sev pa labu, tad mums ir Eiropas komisija, kura ir paredzēts, ka Eiropas komisija ir darbojas kā līdzsvar šo dalībvalstu mērķim un stingri vērot un sekot tam, lai šīs vienošanās tiešām tiktu ieviestas, tiktu ievērotas dzīvē un nebūtu nekādas ilgtermiņa nobīdes no šī mūsu pašu panāktajām vienošanās. Diemžēl to, ko mēs redzam šobrīd praksē, ir tas, ka dalībvalstis uzvedās tieši tā, kā mēs paredzējām, ka viņas uzvedīsies. Viņas mēģina pēc iespējas panākt iespējami labumu sev. Viņas mēģina atrast veidus, kā šo vienošanos neievērot. Mēs redzam, ir dažas dalībvalstis, kas ļoti izceļās ar to, ka principā viņas mēģina tā sakot pateikt, ka mēs esam šeit galvenie, un tā kā mēs teiksim, tā arī būs, un ja mēs neievērojam šos noteikumus, tad neviens mums nevar pateikt, ka tā darīt nedrīkst. Tā kā te, es domāju, liela pārsteiguma nav. Tas, kas ir nedaudz pārsteidzoši, ir tas, ka šobrīd īsti nedarbojas tā sākotnējā ideja, ka Eiropas komisija spēs līdzvērtīgi stāvēt pretī šo dalībvalstu mērķim, šos noteikumus pastiept savā virzienā un tad līdzsvaros šo dalībvalstu vēlmi, šos noteikumus interpretēt sev pa labi, un tad Eiropas komisijai bija jābūt tam spēlētājiem, kas tomēr stipri uzsver to, ka šie noteikumi ir jāievēro pilnīgi visām dalībvalstīm bez izņēmuma. Un šobrīd tas, ko mēs redzam, diezgan viegli šobrīd Eiropas komisija īstenībā piekāps dalībvalstu spiedienam, un tas ir nedaudz bažas raisošs notikuma attīstību un vēl vairāk īstenībā. Mēs redzam, ka atsevišķos dalību gadījumos pat Eiropas komisijas interpretācija par šiem mūsu vienošanos par stabilitātes izaugsmes paktu dažādām prasībām īstenībā ir vēl pat, es teiktu, labvēlīgāk tām dalībvalstīm, kas mēģina šos noteikumus interpretēt elastīgi un sev pa labi nekā pašu dalībvalstu vienošanās. Un es te arī droši vien neiešu visās detaļās, jo, kā es teicu, te ir tiešām šie visi noteikumi, atkāpes un startmēķi ir diezgan sarežģīti, bet šeit ir uzskaitīti daži konkrēti piemēri, kad dalībvalstis ir vienojušās par vienu interpretāciju, kā mēs tad interpretējam, kas mums ir labie laiki, cik mums ir pieļaujams atkāpes no šiem mērķiem. Bet Eiropas komisija, tā vietā, lai stingri skatītos, lai šīs vienošanās tiktu ievērotas, īstenībā Eiropas komisijas interpretācija pieļauj vēl lielākas atkāpes un vēl lielākas nobīdes no šīm mūsu pašu pieņemtajām normām. Viss šī rezultāts ir tāds, ka, es gribētu teikt, šī sistēma, kam bija jānodrošina tas, ka šīs budžeta fiskālās politikas veidošana un visu budžeta veidošanās laika gaitā un ekonomiskā cikla ietvaros būtu daudz maz sabalansēta, mēs redzam praksē, tas, diemžēl, nedarbojas. Mums ir atsevišķas valstis, viņi nav daudz, viņas ir kādas četras, kas vēl joprojām mēģina pašas ievērot visas šīs prasības, kas ir iekļautas šajā stabilitātes un izaugsmes paktā, bet vairums valstu mēs redzam, nu, līdz šim vismaz nav bijuši spējīgas pildīt šīs kritērijas un izpildīt tos mērķus, kas ir iekļautas šajā stabilitātes izaugsmes paktā. Līdz ar to mēs redzam, ka veidojas šīs
regulārās un konstantās nobīdes no, tā, no tiem mērķiem, par kuriem mēs paši esam vienojušies. Jo ja mēs pieņemam, ka vismaz pēdējie 10 gadi ir bijuši tāds nu, pilns ekonomisks cikls, kurā mēs esam piedzīvojuši gan izaugsmu, gan arī kritumu, tad saskaņā ar mūsu pašu fiskālās ietvaru nosacījumiem mums būtu jābūt tai situācijai, kad labos laikos mēs uzkrājam, sliktos laikos mēs tērējam un vidēji mūs, tad budžetiem būtu jābūt sabalansētiem, jeb, nu, sliktākajā gadījumā ar nelielu deficītu. Bet tas, ko mēs redzam praksē, ir tas, ka sliktajās laikos, tad, kad ir krīze, protams, ka budžeta deficīta pieaug, kā tam arī būtu jābūt, bet tas, ko mēs novērojam, diemžēl, labajos laikos, tad, kad izaugsme ir samērā stipra, tad, diemžēl, nenotiek šī otrā puse šim fiskālajai politikai, kas būtu jābūt šo fiskālo pārpalikumu veidošanās. Arī tajos labajos laikos mēs redzam, ka dalībvalstis tomēr mēģina dzīvot ar budžeta deficītiem, un lielā mērā mūsu uzraudzības sistēma nenovērš to īstenībā šīm valstīm, kas vēlās dzīvot ar budžeta deficītiem, arī izaugsmes laikos. Šī esošā sistēma ļauj to darīt, mēs redzam, un sekas ir tādas, ka mēs redzam pēdējos 10 gados ir diezgan strauji pieaudzis šis kopējais valdību parāda līmenis gandrīz visās valstīs. Ja 2007. Gadā mēs sākām šo ekonomiskās lejupslīdes ciklu, mēs sākām ar budžeta, es atvainojos, parāda līmeņiem, kas bija samērā vēl uzturami un tikai atsevišķās valstīs, kā mēs redzam, pietuvojās tūl pie 100%. Tad, protams, iestājoties šai ekonomiskai krīzai, protams, ka loģiskas sekas bija tas tam, ka šis parāda līmenis pieauga, jo, protams, ka budžeta deficīti pieauga, jo valdības mēģināja mīkstināt šo ekonomiskās krīzes radītās sekas, tā ka šis parāda pieaugums varētu vēl būt izskaidrojums un zināmā mērā ar attaisnojums. Bet tas, kas tiešām ir uztraucoši, ir tas, ka šobrīd saskaņā ar pašreizajām prognozēm 17. Gadā, kad it kā krīze jau ir beigusies un būtu jāsāk domāt, kā tad mēs šos pieaudzētos parādus atkal mēģinām mazināt un kā mēs veidojam uzkrājumus un kā mēs gatavojamies jau iespējams nākamajai krīzei. Šobrīd mēs redzam, ka nekas tāds nenotiek. Parādi turpina pieaugt, nekas būtiski netiek samazināts un līdz ar to šobrīd pastāv tāds galvenā baža tāda, ka tiešām nedod Dievs, ja mums vēlreiz nākotnē nāktos piedzīvot kādu ekonomisko krīzi, kas pēc sava lieluma būtu apmēram līdzvērtīga tai krīzē, ko jau mēs esam piedzīvojuši, tad šo nākamo krīzi mēs sagaidītu ar daudz, daudz augstākiem valdību parādiem un daudz, daudz mazāku spēju šo krīzi absorbēt. Līdz ar to, nu, mūsuprāt, šī tendence ir ļoti, ļoti uztraucoša un es gribētu teikt, ka rada tiešām diezgan ievērojams riskus mūsu turpmākai šīs eirozonas valstu turpmākai ekonomiskai attīstībai ilgtermiņā. Daži piemēri, kādas ir šīs sekas, tad tā tendencē, ka parādi turpina pieaugt gan sliktajos laikos, gan labajos laikos. Viens tāds īstermiņa saka šai tendencē ir tāda, ka šobrīd, kā jūs iepriekš minēju, dažām valstīm, kas iepriekšējos gadus ir saimniekošas pietiekami sekmīgi, šobrīd tā fiskālā situācija ir pietiekami laba. Visvairāk, protams, tas attiecās uz Vāciju. Un no daudziem ekonomikas analītiķiem un arī no institūcijām mēs esam dzirdējuši šo secinājumu, ka tām valstīm, kurām it kā budžeta situācija atļauj, tad šis būtu tas laiks, kad viņām būtu jāmēģina stimulēt arī pārējo valstu ekonomiku nedaudz, varbūt, atslābinot šo fiskālo disciplīnu un varbūt ar papildus valdības izdevumiem mēģināt panākt ekonomikas tempu paaugstināšanos. Bet tā problēma ir, ka pat, ja tiešām šajās atsevišķajās valstīs ir šī iespēja stimulēt īstermiņā ekonomiku, tad tā neskaidrība par ilgtermiņu, par to, vai tiešām ilgtermiņā šī sistēma un viss mūsu parāda līmenis kopējais ir uzturams, neļauj tām valstīm darīt šo ekonomisko fiskālo ekspansiju un šo valdības izdevumus īstenībā arī palielināt, jo tiešām, ja Vācijas valdība uzskata, ka visu mūsu kopējie eirozonas parādi ir pa lielu un nākotnē tie nav uzturami, un
nākotnē nāksies veikt kaut kādas parādu restruktūrizācijas, tad ir pilnīgi skaidrs, ka šobrīd visas valstis raugās uz Vāciju kā pēdējo bastionu, kas notur šo eirozonu stabilitāti, un līdz ar to arī pašiem vāciešiem ir lielā mērā šī sajūta, ka ja nāksies kaut ko darīt, atkal visi šie glābšanas un jebkuri restruktūrizācijas pasākumi gulsies uz Vācijas budžetu. Un, protams, ka šādos apstākļos, kad nav skaidrs, cik liels ir šis nākotnes izdevums spiediens uz šo valstu budžetiem, nu, mēs nevaram sagaidīt, kad Vācijas valdība šajā situācijā ņems un šobrīd sāks tērēt to budžeta pārpalikumu, kas viņiem ir, un nemēģinās kaut ko uzkrāt. Līdz ar to šī neskaidrība un šī nepietiekamā uzraudzība rada to, ka šobrīd mums fiskālā politika varbūt arī nav tik atbalstoša ekonomiskai izaugsmē, cik viņa varētu būt, ja mums tiešām būtu panākta pilnīga skaidrība par šo, kā mēs dzīvojam ilgtermiņā. Tas ir tāds viens īstermiņa saka. Otrā saka, kas jau ir daudz nopietnāk, mūsuprāt, ir tā, ka šie nepietiekamā valdību uzraudzība rada tādu blakus efektu, ka arī tajās valstīs, kas līdz šim ir tā kā mēģinājuši šo budžeta un fiskālo disciplīnu ievērot, mēs redzam, ka šī fiskālā disciplīna sāk vaināties, un mums nav daudz tālu jāmeklē, mēs varam paskatīties uz mūsu pašu Latvijas pieredzi. Mēs redzam, ka 12. un 13. Gadā mums budžeta deficīts principā pilnībā atbilda visiem Eiropas stabilitātes izaugsmes pakta nosacījumiem. Savukārt pagājušajā gadā un šogad mēs redzam, ka šī disciplīna pakāpeniski vājinās un šis deficīts struktūrālajā izteiksmē arvien pieaug. Un Latvija nav vienīgā valsts, ir vairākas valsts, un mēs arī dzirdam šo un arī cilvēciski var saprast šo pamatojumu. Ja mēs redzam, ka ir valsts, kas regulāri pārkāp mūsu vienošanos, tad ir jautājums, kāpēc mums ir jābūt vienīgai valstī, kas mēģina kaut ko ievērot, ja mēs redzam, ka citas valsts neievēro neko, un viņām nekādas sekas par šo neiestājas. Un tas tiešām ir satraucoši, jo ja tiešām arī šīs valsts, kas vēl līdz šim ir mēģinājuši tomēr šo budžeta disciplīnu kaut kā ievērot, ja arī šīs valsts vairs neievēros, un es šobrīd domāju par šīm lielākajām valstīm kā Vācija un Nīderlandi, tad tiešām mums nekādu vairs, ne par kādu fiskālo disciplīnu eirozonā mēs runāt nevarēsim, un tam būs diezgan nopietnas sekas jau saistībā vispār ar visu eirozonas turpmāko sekmīgo funkcionēšanu nākotnē. Līdz ar to, tas, ko mēs arī varbūt Latvijā dažreiz dzirdam šo žēlošanos, kad kāpēc Latvijai liek ievērot kaut kādus noteikumus, kas citām valstīm varbūt netiek ievērots, tad mūsuprāt, tā vietā, lai mēģinātu panākt to, kad arī mums ļauj neievērot šos noteikumus, tad Latvijas pozīcija šeit būtu jābūt tādai, ka mēs stingri uzstājam uz to, ka šis mūsu pašu vienošanās par fiskālās disciplīnas ievērošanu ir jāievēro tiešām visām valstīm. Nevis citi var pārkāpt, mēs arī gribam, bet neviens nevar pārkāpt. Tādai būtu jābūt Latvijas pozīcijai. Un tad trešais šis ilgtermiņa saka šai nepietiekamai fiskālai uzraudzībai mūsuprāt ir tāds, ka mēs jau šobrīd redzam, ka kopējo investīciju līmenis eirozonā kā ir sācis kristies un mazināties, tā viņš turpina samazināties par spīti visām šīm gan investīciju plāniem, gan arī visai šai stimulējušai politikai, ko dara ECB. Mēs redzam, ka šis investīciju līmenis šobrīd gan tomēr eirozonā pamazām samazinās, un mūsuprāt, tas ir cieši saistīts arī ar šo fiskālo nenoteiktību, kas apgrūtina šo ilgtermiņa plānošanu, līdz ar to apgrūtina arī šo investīciju kāpināšanu eirozonā. Un, protams, ja mēs neinvestēsim, tad arī mēs nevaram gaidīt, ka mūsu izaugsme nākotnē būtiski pieaugs. Līdz ar to mēs esam nokļuvuši šobrīd tādā diezgan nepatīkamā tādā lokā, kur neskaidrība traucē investēt, un investīcijas savukārt mazina mūsu izaugsmi, un šī vājā izaugsme savukārt atkal apgrūtina mums arī šo fiskālās disciplīnas ievērošanu. Jā, ja Mārtiņ, drīkst tev maziņu pauzīt, turbūt es skatos, kad tu teiksim to, es saprotu, ka pirmo daļu par šiem riskiem un bažām tu esi faktiski iezīmējis. Es tieši pienācu pie,
jautājumu, ko darīt? Ko darīt, jā. Un ko darīt? Es domāju, ka ļoti labi, es domāju, ka varbūt tad pirmo šo aspektu mēs tā kā esam tavu redzējumu, kopējo bankas redzējumu, mēs tā kā esam iezīmējuši. Varbūt šajā brīdī mēs varētu dot Zīles kungam vārdu, un tad savā ziņā atgriezties arī pēc tam, kā mēs redzam no bankas skatījuma, teiksim, par to, ko darīt un kā stiprināt vēl. Pirms tam varbūt tās, lai Zīles kungam ir iespēja iezīmēt, kā tad pieci prezidenti ir piedāvājuši un kā to redz no, varbūt, no Eiropas puses, un tad, lai mums izdodas bišķiņ arī varbūt maza tāda komentāra diskusija daļa pēc šī pirmā posma, pirms Zīles kungs dodas projām arī. Jā, paldies. Es mazliet samols par šādu, ka Mārtiņš tika pārtrauks pirms pasvarīgākās daļas, ko darīt. Bet jebkurā gadījumā paldies Latvijas Bankai, ka jūs rīkojat šo pasākumu un pasveļat šo tematu, jo tas ir ļoti svarīgi. Un svarīgi ir tas, ka Latvijai būtu jāsaprot savas intereses visā šajā jautājumā. Un arī nu, pateikt stingru Latvijas pozīciju, ko arī faktiski visi amatpersonas varētu censties panākt savās atbildības jomās. Pašam, kā Eiropas parlamenta deputātam, man mazliet ir lielāka brīvība, politiska brīvība arī būt kritiskam, un to es arī darīšu par visu šo situāciju. Tā pašā laikā tā zīmīgā lieta, ko arī Mārtiņš iezīmēja, tas, ka Latvija vispār Ziemeļa Eiropā, mēs esam tādi, ja mēs esam vienojušies par kādu likumdošanu, tad mēs uzskatām, ka viņi ir jāpilda. Un mēs esam ļoti sašutuši, ka viņa netiek pildīta. Diemžēl tā prakse Eiropas politikā, un to es redzu nu, jau ļoti daudzus gadus, viņa ir pilnīgi cita izpratne citās valstīs. Un lielā mērā nosaka slavenais Junkera teiciens, mēs zinām visu, kas būtu jādara, bet mēs nezinām, kā mums būtu ievēlētiem pēc tam, ka mēs to darīsim. Un tā ir tā pamatēze, ko dara Latvijas politika, Eiropas politikā ļoti daudzas valsts un arī ļoti daudz atbildīgas amatpersonas, ne tikai savās dalību valstīs, bet arī tajās Eiropas institūcijās. Tātad par šiem pieci prezidenta ziņojumu, lai saprastu, un tā ir vienīgā ceļa karta, kas pašlaik ir nosprausta, ko mums darīt ar visu šo tālāko, tuvāko gadu gaitu. Citas ceļa kartas pašlaik no Eiropas institūciju puses nav nācis, un tāpēc mums faktiski ir jādebatē par šo priekšlikumu, kas ir šeit, vai viņš ir labs vai slikts, kritisks vai nekritisks, ko mēs tur varētu likt priekšā. Un vēl viena būtiska lieta, man kaut kā nenospiedās, viņš jā, ir gan, ir, tātad ir šajā pieci prezidenta ziņojumā ir četras fāzes, ja tā varētu, četras sadaļas, bet viņas arī iet viena otrai secībā, kādā veidā panākt šo beigās mērķi. Un mēs īsi pirms satikšanās šeit sākot konferenci secam, ka nu, ir grūti laiki jāsaprot, kā šo jautājumu tikt uz priekšu. Un lai saprastu, kā tikt uz priekšu, ir jāsaprot, kas ir priekša. Un šī tā situācija, kāpēc es arī savu prezentāciju gribētu sākt ar otru galu, ar šo gala rezultātu, ar politisko savienību, kas taps pēc daudziem gadiem, netulīt. Un šīs divas kārtas, kas ir visiem zināmas, es domāju, arī šajā auditorijā katrā ziņā ir pirmā kārta, kas ir līdz 2017. Gada jūnija beigām, pamatā finanšu savienība, un otrā kārta līdz 2025. Gadam, kad neviens no šiem pieciem prezidentiem visdrīzākais pilnīgi droši nebūs amatā, bet jautājums, kāda būs šī ceļa karta uz šo te mērķi, uz priekšu. Bet katrā ziņā mums par to jābūt nopietniem, vai mēs tiešām saskatām Latvijas interesēs ir tas mērķis, kas tika piedāvāts piecu prezidentu ziņojumā. Par politisko savienību. Tātad pēdējais posms ciešākai integrācija eirozonā. Tā formālā puse, kas ir tik piedāvāts, ir pastiprināt Eiropas un Nacionālo parlamentu lomu pār Eiropas pusgadu vai šo semestri, Eiropas ESM integrēšana Eiropas Savienības likumdošanā. Un pastiprināt eirozonas runāšanu vienā balsī, citas starpā, kas jau pašlaik notiek, teiksim, valūtas fondā. Es savā laikā biju pilnvarnieks no Latvijas puses kā ministrs starptautiskā valūtas fondā, Baltijas ziemeļu valstu šī struktūra, manuprāt, Nina Štenbuk ļoti laika labi pavadīja, es domāju, ka viņi labāk zina šo situāciju, kā tas ir. Es, teiksim, nedomāju, ka mūsu interesēs būtu runāt vienā balsī ar eirozonas partneriem tādā institūcijā kā valūtas fondā. Es domāju, ka drīzāk tā būtu interese saglabāt šo ziemeļu Baltijas struktūru. Kāpēc? Tāpēc, ka mums šajā reģionā ir lielākas kopīgas intereses un jāņem vērā, ka ļoti daudz no Ziemeļa Eiropas valstīm nav eirozonā un nekad arī nebūs. Un tā ir tā būtiskā starpība, kā jūs pārstāvat pavisam konkrētā institūcijā. Līdz ar to man šis jautājums pie šīs mērķa sadaļas ir arī vai tai garantīja, ka mazo valstu
un tos, starp citu, valsts beztakošā konta pārpalikuma interesēs tikt pārstāvēt šajā vienā balsī, jebkurā lemjošā institūcijā. Par šo politiskā savienības pēdējo posmu un īstenībā par šīs konferences pamata vērķi vai eirozonā, tad ir pienācis laiks ieviest finanšu ministru amatu. Un šeit es domāju, ka tās pamatlietas, ko mēs varam sev pasūdot, ko šodien pārvaldītu Eiropas Savienības finanšu ministrs, kāds būtu viņa resurs. Nu, manā izpratnē mazliet zem 1% no IKP, tas, kas ir pašlaik tā saucamais nosacīti Eiropas Savienības federālais budžets, ar kuru mēs sadzam lauksaimniecības politiku, struktūru politiku, visas tās, ko mēs labi zinām. Un viss pārējie procenti, kas tiek ievākti no nodokļu maksātājiem, paliek dalību valstu rīcībā, pašvaldību rīcībā attiecīgās dalību valstīs. Tātad jautājums, ja mēs šo situāciju pārceltu uz Latviju, iedomātos, ka Rīgā, kas ir lielākā daļa no visas veida nodokļu ieņēmumiem Latvijā, mēs teiktu tā, ka nu, mēs te savāksim visu budžetu, cik mēs te varam savākt, bet pārdalīsim 1%, kas ir apmēram no IKP Latvijā, kas ir apmēram 240 miljonu eiro, un ar to Latgales, Vidzemi, Kurzemes, Zemgales, visi novadi, varētu to mēs iedosim ceļiem, tur lauksaimniecības maksājumiem mazliet, bet vispārējo skolotājiem, sociālajiem pabalstiem, izglītībai, viss tās jautājums tie jūs paši jautājumi. Cik nu jūs iekasēsiet pie sevis Latgalē? Tik arī jūs faktiski nu, spēsiet. Ja mēs uzskatām, ka šis ir mērķis, tad mēs varam sagaidīt, kas pie šādas Latvijas budžeta politikas nokļūtu. Faktiski visi pārceltos uz tiem dažiem attīstības centriem un viss pārējā Latvijas daļa palikti tukši un pilnīgi objektīvi. Jūs nevarat prasīt arī šodienas, teiksim, ASV kā konfederācijas modelī. Jums federālais budžets ir virs 20% vienmēr. Un tur nav tikai aizsardzības izdevumi, bet ir vienota sociālā politika Wyomingā, New Yorkā vai Floridā. Līdz ar to jūs Wyomingā dzīvo cilvēki, ne tikai visi dzīvo tajās daļās, kur tas ir. Un šī tā principiālā lieta, kas politiska Eiropai neiet cauri. Un tad mēs uzdodam jautājumu, vai Vācijas finanšu ministrs pašlaik Wolfgang Schäuble gribētu kļūt par pirmo Eiropas eirozonu šo finanšu ministru. Kāda? Nē, protams, ka nē. Protams, ka nē. Un tad mēs varam runāt par to, cik patiesi ir šis mērķis par šo politisko savienību, kā gala mērķi visai savienības ceļam. Un šeit ir arī jāsaprot, kas ir Latvijas intereses par šo lemtspēju par finansēm šeit centralizētai pārvaldībai. Vai tas ir mūsu interesēs vai nav? Jautājums ir sarežģīts un nav vienkārši atbilde, bet katrā ziņā viens gan ir skaidrs, ka Latvijai būtu vajadzīga pozīcija. Par fiskālās tātad ekonomiskās savienības nepieciešamību zīmīga detaļa, tas, ka arī faktiski jau šeit pieminēja Mārtiņš, ka Eiropas komisija Junkers vienmēr uzsaka šī politiska komisija, atšķirībā no visām iepriekšējām Eiropas komisijām. Un līdz ar to nav, manuprāt, īpaši jābrīnās par to, kā notiek ar šo te elastīgo pieeju dažādu dalību valstu novērtēšanu atkarībā no šo dalību valstu ietekmes politiskās un no situācijas, tik šo dalību valstu līderi ir ietekmīgi un spēcīgi agresīvi politiskā ziņā. Un šeit ir dažas citāti, ko jūs redzat no pēdējā laikā, kas ir teikts, ka visām mūsu ekonomikām jāturpina veikt struktūrālās reformas, tāpēc arī pēc iespējas labāk jāizmanto esošo stabilitātes un izaugsmes paktu noteikums iestrādātais elastīgums, ko Mārtiņš arī savā prezentācijā iezīmēja, kā tas notiek. Turklāt pavisam jauna lieta, kas saistīts ar migrācijas krīzi, pēdējie divi citāti, kas izriet no tā, ka arī migrācijas jautājums, izdevums jūs vairs neliekat iekšā bilancē, kas izriet no kuras dalību valsts. Tad jautājums atkal par Latvijas interesēm. Ja jau šī klauzula tiks piemērota pret tām valstīm, piemēram, Itālija vai Grieķija, vai arī Vācija pat iespējams var būt šiem lielajiem migrācijas izdevumiem. Jautājums, vai ārējās robežas nostiprināšana kontekstā ar migrācijas apdraudēm, kas ir, teiksim, Donalda Tuska, Eiropas padomas prezidenta pamats jautājums, vai mēs nevaram izmantot šo situāciju arī līdzvērtīgā situācijā. Ja jau citas valstis dēļ šīs krīzes izmanto šos attaisnojamos izdevumos, es redzu, ka no ģeopolitiskā viedokļa Latvijas robežas nostiprināšana būtu ārkārtīgi svarīgs jautājums kontekstā arī ar šo migrācijas izdevumu. Tas ir vairāk ne Latvijas bankas, protams, jautājums, tas ir valdības jautājums, bet es domāju, ka to ir vērts apsvērt. Situācija Eiropā šeit arī līdzīgi tas, kas jau tika parādīts iepriekš. Es tikai gribu teikt, ka kopumā jau
šī te budžeta deficīta eirozonā ietaka mazliet uz leju. Nevar teikt, ka šie pasākumi ar sešpaku un divpaku nav nesuši rezultātu un visām šīm procedūrām, kas ir ieviesta, bet, protams, šie skaitļi ir dažādi pa dažādām valstīm. Un, kas, protams, tā kā tie deficīti tāpat saglabājās, tas kopējais apjoms uz uzkrāto valsts parādu ir pieaudzis eirozonā uz 92% no IKP, kas bija pagājušajā gadā, tas ir augošs. Tad tas netiek apturēts, kas lielā mērā parāda to, ka instruments nu, strādā ļoti nosacīti, tas, kas pašlaik ir izveidots. Par fiskālo savienību šeit ir pamatā par Eiropas fiskālo padomi, kura varētu strādāt arī ar šīm nacionālām fiskālām padomu darbu. Un šeit es varbūt tās ātri pārskriešu pāri, jo tas jau lielā mērā tika izrunāts jau šajā iepriekšējā sadaļā. Tātad par ekonomisko savienību uzraudzīt cits starpā, vai algas dalību valstīs pieaug proporcionāli produktivitātei, kā ar ekonomisko reformu progresu, kas, protams, skaisti skan, bet atkal kontekstā ar to, kā tas tiek vērtēts pacevišķām valstīm no Eiropas komisijas puses, ir grūti pateikt. Interesants aspekts pie makroekonomiskās nelīdzsvarotības procedūras. Cits starpā piec prezidenta ziņojumā ir tieši nosaukta Vācija un Nīderlanda. Jautājumā par to, ka liela un ilgstoša tekošā konta pārpalikums arī ir pārkāpums. Tā ir makroekonomiskā nestabilitāte. Uz ko bieži vien politiskā līmenī Vācijas finanšu ministrs saka, lūk, ko tam mēs sodīsim Vāciju par to, ka viņiem futbolu, teiksim, Bavārija spēlē ļoti labi Minhens, un tāpēc mums būtu viņi jāsod spēlēt sliktāk, kas ir ārkārtīgi vienkāršots jautājums no šādām, teiksim, pieejām, jo skaidrs, ka ne pa velti tas ir iestrādāts makroekonomiskā nelīdzsvarotības procedūrā, un ir šī statistika rāda, ka divas valsts, Vācija un Nīderlandē, jau ilgstoši faktiski pārkāp šo līmeni. Un ja Nīderlandes apmērs tas ir 10,9% pagājušajā gadā no IKP, tas ir ļoti liels, bet valsts ir relatīvi mazāk nekā Vācijas, 6,9% no IKP šis pārpalikums ir liels. Un turklāt, ja mēs paskatāmies šajā dinamikā, tad trīs gadu šis vidējais tekošā konta atlikums, un Vācijā tas ir no 2012. Gada, ja nemaldos, viņš ir jūtams. Un šī aina, kas parāda šīs čēres no eirozonā, tas ir viens no visām šīm problēmas jūtīguma lietām, kāpēc mums neiet uz priekšu ar šo problēmas risinājumu. Un, diemžēl, par šo runā ļoti maz. Brīžam uzrunā vidusjūras valsts, ja viņiem vajag kāda argumentācija, bet tikko viņi saņem kā politisko reveransu attiecībā uz elastīgumu instrumentiem, tā viņi pieklust ar šo retoriku pret Vācijas interesēm. Tā. Šis ir arī mūsu jautājums. Mēs neesam te pozitīvā daļā, bet mums jāsaprot, kādas ir Latvijas intereses debatē par šo te triju gadu vidējā tekošā konta atlikuma kritēriju. Par finanšu savienību, ar trīs pilāriem kapitāla tirgu savienību, pavisam īsi par bankas savienību mēs sarunājam, ka es nerunāšu. Tikai viena zīmīga lieta, pašlaik tikko Eiropas komisijas priekšlikums par Eiropas noguldījumu apdrošināšanas sistēmu, kurā būs 43 miljārdi uzkrāti līdz 2024. Gadam, diemžēl tikai. Un kas ir interesanti, šo kritēriju vakardien lidojot lidmašīnā Financial Times aprakstīja Šoibles pozīciju, kur ir ļoti pret šo te Eiropas komisijas priekšlikumu līdz pat tam, ka viņš vērsīsies tiesā. Un tad ir tās pēdējā Rinko Financial Times, kas tomēr ir nopietns un es domāju, politiski samērā neintrāls laikraks, saka, ka lielā mērā tas, ka Šoibles konstituencija, respektīvi vēlēšana apgabals, kurā viņš tiek ievēlēts, viņu vēlētiem nepatīk, ka būtu ar Vācijas nodokļu maksātāju vai banku naudu jāglābi ārā Grieķu banku sektors, piemēram, ar šiem depozītiem. Un atbildiet pavisam īsi un tieši nacionālās intereses, kas ļauj noturēt varu caur politisku demokrātisko procesu ievēlēties savā valstī, nevis kādā mistiskā Eiropā, ir tas, kas nosaka lielā mērā šos politiskos lēmumus. Un tas mums vienkārši ir, nu, nav jādusmojas par to, tā tas vienkārši ir. Un visbeidzot, paši neatbildētie jautājumi, tātad vēl ir daudz svarīgās, kas izriet ārpus šodienas konferences debats, protams, ir tas, vai no vienas puses mums it kā būtu labi, ka mēs to eirozonu saspiežam kopā, tas varētu būt mūsu interesēs, bet ja mēs tā ģeopolitiski paskatāmies, jo vairāk mēs saspiežam eirozonu kopumā, jo vājāk mēs zaudējam daudzus partnerus, kur nebūs eirozonā, bet kas ir mūsu reģionā un kurām ir līdzīgas intereses, tā ir Zviedrija, tā ir Dānija, tā ir Polija. Un šis ir tas būtiskais elements, un arī Lielbritānija, kura faktiski lielā mērā nodrošina daudz būtiskāks drošības balanss nekā tikai šos te finansiālos un fiskālos mērķus.
Un šis ir tas jautājums, kas mums politiķiem būtu jāpatur prātā šeit Latvijas mērā. Tāpēc es esmu ļoti piesardzīgs to, vai šajā ģeopolitiskā situācijā mums būtu ļoti jāiet uz ļoti nepārdomātiem soļiem Eirozonas politiskās savienības stiprināšanā, gan to jautājumu dēļ, ko es minēju iepriekš, gan arī tīri ģeopolitiski. Paldies! Lieliski paldies, liels! Pēc pirmiem diviem runātājiem es domāju, ka mēs varam ir labi iezīmējies tiešām šo te problēmu un izaicinājumu loku esošajā fiskālajā ietvarā. Zīles kungs savukārt lieliski iezīmē sarežģīto, teiksim, šos te politiskos apsvērumus un to, cik daudz bez šī fiskālā ietvara, cik daudz citi aspekti, runājot par banku savienības jautājumiem, runājot par plašāk arī par ekonomikas politiku koordinācijas un vēl plašāk tādu vispārēju politiskie jautājumi, kas ir dienas kārtībā un kas ir aktuāli. Kas nozīmē to, kad uzdod šo jautājumu, kas ir šis gala mērķis, uz ko mēs virzamies tad par šo politisko savienību. Bet es domāju, saliekot to pirmo daļu, Mārtiņa daļu kopā ar otro, mēs tomēr, mums droši vien jāsacina, ka mēs vēl neredzam gala mērķi, mēs nevaram neko nedarīt. Jo, man liekas, arī tāds kopsaucējs valde, es domāju, teiksim, diskusijās dalībās bieži vien, kad, nu, kad tas nerīkošanās, ja, šīs rīcības trūkums, īstenībā, nu, tas būtu vēl kaitīgāks. Ja. Protams, ir šī neumulīgā sajūta, ka tu virzies kaut kur tumsā varbūt, bet tu nesaproti, kas ir gala mērķis, ja? Bet nu, tā būtu tāds mans varbūt tas, ko es paņemu no pirmās daļas. Jā, es Mārtiņam, es ļoti atvainojos Mārtiņam, ka es viņu pārtraucu. Es domāju vienkārši, lai mēs iegūtu iespēju mazliet viņu uzdot jautājumus. Es noteikti atgriezīšos un Mārtiņam zinu, ka viņam ir sagatavot konkrēti komentāri un aspekti, ko viņš domā par to, kā varētu stiprināt. Un es domāju, mēs to noteikti paturpināsim vēl. Bet varbūt pirms mēs to darām, es dotu iespēju kādam no jums varbūt vēl kādu komentāru jautājumu, lai mums būtu tāda jūsu iesaista arī un jūsu sajūta. Labdien, fiskālās disciplīnas padome Ingars Seriņš. Man būtu jautājums Zīles kungam un Bitāna kungam. Šeit tika ieskicēts šī komforta zona 60% no iekšzemes koprodukta. Bieži mēs minam, ka Latvija vēl ne tuvu tam ir. Bet šī disciplīnā, kad mums ir bez deficīta budžets, vēl joprojām neizdodas. Tāpēc jautājums būs gana īss. Iepriekšējā krīzē mūsu parāds ļoti būtiski pieauga. Cik krīzēm mēs vēl varam izturēt Latviju, lai vēl sastādītu vēl šī komforta zonā, kas ir šie minētie 60%? Kāds būtu jūsu abu viedoklis? Paldies. Man atbilde būs ļoti īsa, tāpat kā jautājums. Nu, mēs jau redzējām, kā mēs iegājām krīzē ar parādu, kas bija zem 10 un iznācām ar tuvu jau virs 40, tā kā, nu, man liekas, ka tur atbild pilnīgi skaidri. Vēl viena krīze un mēs jau esam riskantā zonā, mēs nevaram atļauties vēl vienu krīzi, kāda jau mums bija. Skaidri un vienkārši, ja mēs neko nedaram parādu samazināšanas virzienā. Ja IKP pieaug, neskatoties varbūt uz tempu izmaiņām, tad faktiski tas jau neuzkrāja lielāko. Tas jebkuras tie budžeta deficīta līmeņi parāda, līmeņi nevienmēr palielina, viņi var samazināt uzkrāto parādu. Tā ka šeit ir jāskatās, protams, to konkrētie skaitļi. Bet ir politisks aspekts tā debates, kas ir daudz gadu garumā un pašlaik lielā mērā Vācijas dēļ noraidīta. Tas ir tas, ka līdz 60% no uzkrātā parāda būtu kopā Eirozonas obligācijas. Un, bet es domāju, ja tas aizies tik tālu, ka tiešām, kā mēs redzējām, tie kopēji Eirozonas ir virs 90% no IKP jau tagad uzkrātais. Un skaidrs, ka tā problēma agar vai vēl lūzīs. Līdz ar to Latvijai, manuprāt, tā tad jāskatās pašiem uz sevi, pa to es nenoliedzu par šo te mērķi, vai tas palielina mūsu uzkrāto parādu. Bet reizē arī, ja redz, kas notiek citur, arī nebaidīties, ja kritiska situācija arī iet uz šo pat parādu atbalstīšanu. Jo skaidrs, ka zaudēt vēlreiz ļoti daudz cilvēku daļu IKP krituma ļoti strauji ir sliktāks rezultāts. Nekā šīs. Jā, paldies. Labdien, Igoras Piminovs, Saeimas deputāts. Abas prezentācijas koncentrējas uz publiska parāda fenomēnu Eiropas Savienībā. Mās, kas bija pateikts, vispār nebija neko, nekas pateikts par privāta sektora parādu, kas manā skatījumā bija noteicošs Eiropas ekonomiskās krīzes sākumā.
gan Latvijai, tā skaitā, gan arī Dienvidu valstīm, Spānijai, piemēram, kurai bija visai pozitīvi parametri, arī Maastrichta kritērija bija izpildīti, bet tomēr valsts iekrīta dziļa krīze. Jūs varat izanalizēt šo situāciju tieši no privāta sektora parāda viedokļa? Paldies. Nu, mana īsa atbilde Imanov kungs ir tā, ka nebija šoreiz mums tas konferences mērķis balstījās uz šiem te arī man prezentāts, bet es jums pilnīgi piekrītu, ka pie privātā parādas daļa ir tā, kas ietekmē ļoti daudz lietas. Un Portugālē, piemēram, kas pašlaik ar ļoti neskaidru valdību tikko pabeigusi it kā vēlēšanu rezultātu, privātais parāds ir ļoti liels, un, teiksim, finansiesti aprindās to vērtē kā lielāko risku Portugāles tālākajai nākotnē. Bet tas ir šoreiz, laikam, tas nebija tas formāts, kurā mēs bijām gatavi. Es varētu piebilst, ka privātais parāds, kā mēs redzējām iepriekšējā krīzē, nu, diezgan grūti novilkt to šķirtni starp privāto un publisko. Mēs redzējām, ka tajā brīdī, kad valdības garantē banku depozītu, šis privātais parāds lēzeni pāriet uz publisko parādu. Mēs redzējām, man liekas, viss uzskatāmāk īrijas gadījumā. Šis lēmums glāb banku sistēma arī ir galvenais iemesls, kāpēc šobrīd īrija ir vienkārši šobrīd īstermiņā ārkārtīgi augsts parāds, un līdz ar to, nu, lai izvairītos, jo beigās jau vienalga, mēs redzam, ka galvenā problēma ir tad, kad šis privātais parāds pāriet uz publisko parādu, un tad vienkārši šis publiskais augstais parāds ir tas, kas rada krīzes jau valdībām. Līdz ar to, nu, mēs redzam, ka šobrīd jau notiek pasākumi, lai šo varbūtību, ka privātie parādi turpmāk varētu tā viegli pāriet uz publisko sektoru, lai šo varbūtību mazinātu, bet tur arī, protams, ir jautājums, cik veiksmīgi mums ir izdevies, un to mēs tikai redzēsim nākamajā krīzē, vai atkārtosies šī sistēma vai neatkārtosies, bet es tiešām piekrītu, ka tas jautājums prasa atsevišķu debatu un atsevišķu diskusiju, mēs droši vien nespēsim laika ierobežojumu trūkumu dēļ pilnīgi apskatīt šo problēmu šeit. Jā, pirms es dodu vārdu nākošajam jautājumam, gribēju teikt, ka atcerēsimies, ka, teiksim, šī te pieci prezidenta ziņojuma vispār šajā ekonomikas monetāras savienības uzlabošanas procesā, pirmais tas pīlārs, kur visu uzmanību tika koncentrēta, bija banku savienība, tad tieši uzraudzības, noregulējuma jautājumi. Ja. Faktiski tas uzrunā arī šos, protams, tas nav pabeigts un vēl ieviests, bet teiksim, tas arī bija kā viens no akūtiem, kas tika risināts, teiksim, krīzes sākumā. Lūdzu. Juris Kravalis, Latvijas Banka. Jautājums Zīles kungam. Jūs teicāt par politisko savienību ilgtermiņā. Es nezinu, kā jūs zinat, bet, piemēram, pieci prezidenta ziņojums saka 25. Gadā, kad jau būs pilna savienība, bet pagaidām nekas par to netiek diskutēts. Bet ja mēs pieņemam, ka ir šī politiskā savienība, tad varbūt ir kaut kāda kritērija, pa kuriem runājam. Un viena lieta būtu piesardzīgiem, otra ir tas, ka varbūt tā būs spiesta lieta. Mēs redzam, kāda ir parāda līmeņa, kāda ir budžeta disciplīna, un iespējams, ka tas varētu būt spiests, vai kā jūs to savādāk redzētu? Īsi, bet politiski atbildot skaidrs, ka politiskā savienība tādā tālākā mērķī, viņa ir nozīmē, ka valsts sadod lielāku daļu suverenitātes nekā tas ir tagad. Tas ir bez šaubām, tātad tas ir arī tīri politisks jautājums. Bet tad, ja mēs kā ekonomisti aprindās, finansisti aprindās šodien runājam, tad jautājums, pat ja jūs izskatāt tādu iespēju kā lielāko šo te federālo pieeju vai politisku savienību, tad kas ir tas, kas maksās par visu to, ko mēs darām? Un te ir tas jautājums, ka manā skatījumā, kamēr eirozonā nav vispār sākusies nopietni debata, ka tas saucamais federālais budžets ir zem 1%, tas pat nav eirozonas budžets, tas ir Eiropas Savienības kopējais budžets, tad vispār šis temats ir nav saturīgs, jo viņš noved pie tās situācijas, ka perifērijas un mazāk attīstītas valsts vienkārši paliks tukšas, un visa koncentrācija centrēsies attīstības centros Eiropas. Tad bez to, kamēr Šoibra nav gatavs, piemēram, atvērt savu maku un runāt par 20% no Vācijas budžeta IKP, teiksim, pārdalē uz federālo budžetu. Es domāju, ka šī saruna vienkārši nav no finansista aprindām, nav debatējama nopietnā līmenī. Jo pretējā gadījumā sociālo politiku atšķirības Vācijā, Zviedrijā vai Latvijā ir vienkārši nu, fenomenāls. Jā. Un mēs redzam to praktiskā dzīvē, pie kā tas noved. Vēl viens droši vien mēs varam atļauties, laikam vēl pirms.
Man īstenībā pašai bija tāds viens aspekts, jūs pacēlat to eirozonu, neirozonu, teiksim, es, un tā kā īstenībā apvienotās kādas finanšu ministri ir uzsvēris, ka, teiksim, nu, patiesībā tā konfrontācija varbūt arī nav tik tieši un tādās atklātās sarunās, ka patiesībā arī apvienotās karalisti interesēs ir spēcīga eirozona, līdz ar to pasākumu, kas stiprinātu to, arī ir viņu interesēs. Protams, lai netiktu grauktas kopējas tirgus, kas ir viņu atkal mērķis, tas ir jautājums. Kā to savietot? Kāds jums viedoklis par to? Ne, nu tas ir tas jautājums, ka skaidrs, ka Britu politikā pirms Brexit iespējamā nu, dažāda veida referendumu rezultātiem valdības, konservatīvo valdības Britu politika būs teikt, ka saspiežiet eirozonu, cik gribat cieši, ka mēs tur uzskatām, ka tas ir vispārējais, jo jūs būsiet stiprāk. Un tad, bet mēs tie pārējie paliksim ārā, bet skaidrs, ka tas viņa nosacījums, kas ir galvenā viņa interese vienotas tirgus eiros, tas skaitā finanšu tirgus, kas ir viņa absolūtā prioritāte. Ir tas, kas īstenībā tik vienkārši nestrādās. Un es domāju, ka visi saprot to, ka ja jūs vairāk saspiežat līdz politiskai savienībai eirozonas valstis kopā, skaidrs, ka problēmas ar vienoto tirgu būs. Un es, teiksim, transporta jautājumos saskaros ar šo te, pat tādiem jautājumiem, kā kabotāža, kas joprojām ir pārvadājums. Ko nozīmē kabotāža vienā tā tirgu, ja tā mēs tā parunājam, pārvadājumus? Vai, teiksim, ko nozīmē šie visie sociālā dempinga jautājumi? Visādi citi šķēršļi, kas agri vai vēl parādīsies starp eirozonas politiski saspiestām valstīm un pārējo. Un vienotais tirgus tiks izkropļos. Piemēram, Eiropas likumdošanā vēl viens piemērs runā ir, es viņu nevaru pat latviešu valodā iztulkot, reciprocity. Respektīvi, ja jūs kaut ko darat tā un viena dalība valsts iekšējā tirgus konkurētspējā dara tā, tad otrai valstī tiesības darīt pretēji. Dodas dotam. Jūs runājat par vienotu Eiropas Savienības tirgus likumdošanu un jūs runājat par principu dodas dotam. Un ka jums ir tiesības atdot pretī, ja jums pret jums nelaiž jūs tirgu iekšā. Nu, es domāju, ka tās ir tie bīstami procesi, un viņi, es domāju, ka jebkuram, es domāju, arī šeit Latvijā vajadzētu, kas veido politiku dažādās nozarēs saprast, ka, jo ka ciešāk saspiešana visdrīzākais nozīmē eirozonas demontāžu tādu, jeb katrā ziņā pārmontēšana mazākajā valsts sastāvā. Paldies liels par viedokļiem, jautājumiem aktīviem. Mēs liekam, teiksim, paldies Dzīves kungam. Jā, nu tad es domāju, mūsu rīcībā tagad patiesībā ir stunda laika mūsu diskusijai, un es piedāju principā tā kā organizēt to tādā veidā, kad pirmam kārtām tā kā izskanēja dažādi, teiksim, bažas un aspekti, kas bija tā kā Eiropas komisijas lauciņā par to, kā tas tiek uzraudzīts fiskālais ietvers un kā varbūt kādas sekas tas rada, un vienlaicīgi tik no Zils kunga puses iezīmēts arī tie sarežģītais moments, tās dažādās politiskās intereses, kas ir starp dalībvalstīm, ar kurām Eiropas komisija ir jāžonglē, bet, protams, jautājums, ko tas nozīmē, kādas sekas tas rada. Tāpēc es domāju, vispirms es došu vārdu Steinbuks kundzē, lai viņa iezīmē komisijas, Eiropas komisijas redzējumu, un tad, tā kā es Mārtiņam nedevu iespēju pabeigt savu prezentāciju, es varbūt tās dotu iespēju arī Mārtiņam pastāstīt, kā viņš redz tos risinājumus, lai visbeidzot mēs varētu nobeigt. Paldies Nilam, kurš gaidīs, tad, lai mēs varētu noslēgt ar to vairāk to diskusiju par šīm Latvijas interesēm, par to, kā mums būtu jāformulē Latvijas intereses attiecīgi, lai šajā kopējā debatē, kas noteikti būs, tādu to struktūras piedāvājumu, tad, protams, jūs jautājumi un komentāri. Steinbuks kundze. Paldies Inese un paldies Latvijas Bankai par iespēju piedalīties šajā diskusijā. Nezinu, vai es varu pārstāvēt ekspertus, kaut gan man ir DRHUB un tā tālāk, bet es pārstāvu pirmām kārtām Eiropas komisiju. Un šodien esmu neapskaužamā lomā, jo pirmie divi runātāji teica, ka apgalvoja, ka īstenība Eiropas komisija dara ļoti maz, a mans referāts saucās loma fiskālas disciplīnas stiprināšanā. Tā kā mans uzdevums ir bieži kopanēt, žāl, ka Zīles kungs ir aizgājis, bet viņš nevarēs man dot pretī. Bet jebkurā gadījumā es centīšos informēt par to, ko Eiropas komisija dara pēdējā laikā, lai tomēr stiprinātu fiskālu disciplīnu. Kas ir? Tik tiešām, kā šodien jau Zīles kungs teica, šī Eiropas komisijā ir
politiskā komisija. Par to arī liecina fakts, kada veidā tas priekšsēdētājs Žans Klons Junkera kungs bija ievēlēts, jo jau pirms ievēlošanās Eiropas parlamentā jau bija zināmi tā saucamie galvenie kandidāti vai špicin kandidāti, un Žans Klons Junkers īstenība pārstāv Eiropas tautas partija grupu, kurā ieņem vislielāko vietu Eiropas parlamentā. Un tas process ir diezgan līdzīgs tam, kā valstīs, tāpat skaitā Latvijā, ievēl valdību. Tā kā tā ir, un kā viņš teica, būdams ievēlot šī Eiropas komisija būs ļoti politiska, tāpēc tā ir jauna arhitektūra, kurā viceprezidentiem dots uzdevums koordinēt, sintezēt un organizēt izdejas, kas attiecās uz eirozonas stabilitāti, eiro stabilitāti un fiskālo politiku. Tad jāsaka, kamēr nav īsta finanšu ministrija, bet vismaz finanšu ministra vietas izpildītājs ir mūsu premjers un tagadējs Eiropas komisijas viceprezidents Valdis Dambrovskis, kurš īstenībā ir Mr. Euro. Nu, viņam ir arī tā saucamais, es nezinu, kā to var salīdzināt, jā, ar Latvijas pagātni salīdzināt, mums bija arī tādi valsts ministri. Un Jānis Platais, kurš tagad vada fiskālo padomi, toreiz bija ministrs, kā valsts ministrs, kas atbildēja par budžetu. Nu, tad jāsaka, Jānis Platais bija īstais budžeta ministrs, jo viņš bija ļoti strikts un arī toreiz 92. Gadā, es toreiz man bija tāds gods strādāt ar viņu, viņa komandā, un toreiz viņš tiešām ievēroja visu kā vajag. Šoreiz tāds budžeta ministrs drīzāk, nu, viņš ir Francijas, bijušais Francijas finanšu ministrs Sarkozy kungs. Nu, Sarkozy kungs, atšķirība no Jāņa Platā, viņš tomēr ir citas filozofijas pārstāvis, un viņš atbalsta to elastīgumu, par ko mēs šodien runājam. Bet redziet, te ir tāds tandems no vienas puses ļoti striktas politikas aizstāvējs, un tas ir Valdis Dambrovskis, un viņa filozofija mēs esam izjūtuši uz savas adas. Un no otras puses tātad Francijas ministrs, kuram ir cita filozofija. Kas notiek rezultāta? Rezultāta notiek nu, tāda, kā saka, elastīga politika. Tātad šī komisija sastāv no, nu tas ir vienkārši turpinot par to, kāpēc šī brīža komisija ir politikas komisija, jo viņa sastāv no tādiem smags vīriem, 9 iepriekšējiem premjeriem, vicepremjeriem, 19 iepriekšējiem ministriem, 7 iepriekšējiem komisāriem un 8 iepriekšējiem Eiropas parlamenta deputātiem. Tā kā, nu, tiešām ir tādi smags vīri. Tagad, kādai ir tomēr tās politiskā komisijas filozofija, tātad runāt par fiskālo atbildību un fiskālas lomas stiprināšanu. Tātad šī brīža komisija turās uz tādiem 3 pilariem. Šeit ir iezīmēts trīs turis, vai, nu jā, trīs turis, kurā tātad augšējā galā mēs redzam investīcijas. Investīcijas kā izaugsmes dzinējs. Šodien neatceros, kas no runātājiem, man liekas, ka Mārtiņš teica, ka neskatoties uz visu kaut ko, investīcijas iet uz leju. Nu, tik tiešām, jo bija finanšu krīze, un tieši tāpēc, ka investīcijas Eiropas Savienības samazinājas, tātad Junkera plāns, kurš tagad tu tikai sāka tikt iztenots, vai ne? Latvijas prezidentūras laikā tika izveidots tas strateģiskais investīciju fonds. Nu, vienkārši mēs vēl neredzam rezultātu. Es domāju, ka dosim tam fondam pastrādāt, jo tātad sākotnē ideja, Junkera ideja bija izveidot to investīcijas plānu kā 3 gadu plānu. Ja? Un, kā mēs zinām, sākumā vajag iedarbināt to mehānismu, un tad, ja mēs redzēsim rezultātu, es ceru, ka redzēsim, jo arī tagad ir ļoti daudz projektu jau iesāktas. Ja es nemaldos, 34 projekti no jau 12 dalību valstīm, bet varbūt vairāk projektu.
es varu samelot, bet vismaz 34 no tiem, vismaz 12 dalību valstīm. Bet viņi tikai sāk strādāt, tā ka mēs vēl neko nezinām un mēs ceram, ka tas notiks. Bet investīcijas nav vienīgais, tātad tās filozofijas vai struktūras pilāras ir vēl divi. Tātad struktūrālas reformas, kuras ir vitāli nepieciešamas, lai arī, kā saka, virzīt ekonomiku pareizē virzienā, augšupējas virzienā un vēl arī fiskālā atbildība. Un ja mēs, piemēram, braucam ar auto, mums ir divi pedāļi. Mums ir bremze un mums ir gāze. Un tie divi pedāļi, viņi nav savstarpēji aizvietojami. Mēs nevaram rīkoties gāze grīdā, mēs arī nevaram rīkoties bremze grīdā. Ja, un tā fiskālā atbildība ir zināmā veidā, mēs varam salīdzināt ar to bremzi un investīcijas ar gāzi, bet tad, kad mēs braucam, mums ir nepieciešamas tie divi pedaļi, nu, struktūras, reformas, ja mums automobils vispār ir, kā sakt, vajadzīgs kapitāls remonts, tad labāk mainīt automobili, jo sākumā viņu renovēt, pēc tam braukt. Nu, tas ir apmēram tā filozofija. Tagad uz šī slaida jūs, nu, par šo deficītu un tagadēju situāciju mēs šodien runājam diezgan daudz. Tas viss tas pats ir ilustrēts ar šo te karti, tā kā tās Eiropas kartes daļa, kuras ir iezīmētas sarkanā, tas ir tas red flag, tas ir tās tas ir valstīs, kur deficīts ir zem 3% zem tiem griestiem. Jā, bet trīs valstīs ar zaļo ir ar to budžeta pārpalikumu. Tā kā nevis ir tik slīts Dānijas karalistē. Tātad mēs pārējām pie Eiropas komisijas Eiropas komisijas vērtējumā par Eirozonu valstu budžeta plāniem. Un tas vērtējums ir izdarīts pavisam nesen Eiropas semestra ietvaros, tad, kad tātad Eiropas komisija nopublicējas, nu, tas ir vienlaicīgi, kad bija nopublicēts arī tas gada pārskats, Annual Growth Survey un citi dokumenti. Un tā ir diezgan interesanta tabula, jo jūs redzat, cik daudz dalību valstu atrodas tā saucamajā preventive arm zonā un cik dalību valstis atrodas corrective arm zonā. Jāsaka, preventive arm tomēr ir vairāk nekā corrective, bet, nu, protams, ka ir tādas ļoti nozīmīgas valstis, kā Francija, kā Spānija, Portugāli un tā tālāk, tā kā, nu, Grieķija, protams. Un jo zemāk, nu, tas valstis uz leju, viņas ir ļoti riskantas. Tātad, nākamais slaids, te ir Eiropas komisija rudens makroekonomiskā prognoze. Kur jūs redzat atkal, kā, nu, godīgi sakot, ja mēs ņemam vidējo temperatūru slimnīcā, un tas ir vidējais deficīts un vidējais parāds Eirozonā 15. Gadā, nu, tas ir, protams, novērtējums, un 17. Gadā, un tas ir plāns, kas balstās uz iesniegtiem budžetiem, dalību valstu budžetiem. Tātad 15. Gadā vidē temperatūra slimnīca, kas attiecas uz deficītu, ir 2%. Tas ir zem tiem maģistiem 3%. Un 17. Gadā plāns ir samazināt to deficītu vidē līdz 1,5%. Ja mēs skatāmies uz valsts parādu, tur, protams, bilde nav tik skaista, viņš ir liels, viņš ir tagad 15. Gada 94%, bet, nu, krīze bija tā nelaimē. Es ceru, ka mums, ka mēs nepiedzīvosim tagad vēl vienu krīzi, mums pietiek ar to, kā ir migrācijas krīze, teroristu draudi un tā tālāk, un vēl, ja pa virsū būs vēl ekonomiskā krīze, tā jau būs galīga nelaime, bet man negribās te piesaukt nelaime, jo es domāju, jo mazāk mēs par to runājam, jo mazākā varbūtība, ka Dievs mums sadzirdēs un mēs dabūsim vēl kaut ko. Nu, lūk, bet 17. Gadā katram gadījumam ir tas arējais parāds arī iet uz leju, nu, vismaz, ja
iesniegtie vidē termiņa budžeta plāni piepildīsies. Un es gribu arī vērst jūsu uzmanību uz to apakš nosaukumu, ka fiskālā konsolidācija turpināsies, mazāk ierobežojot izaugsmi. Tā mazāk izaugsmi ierobežošana, tas ir tās elastīgums. Nu, protams, jautājums ir, cik lielā mērā mēs varam iet elastīguma virzienā, bet mūsu politiskā komisija, man liekas, par to arī atbild. Un, godīgi sakot, nu, politiķiem arī jārēķinās ar pašreizēju situāciju, jāizvērtē, kuri draudi šobrīd ir mazā, nu, vairāk un mazāk nozīmīgi. Un viņam ir jāpieņem politiskais lēmums. Jā, tā kā, nākamais slaids. Šodien arī tika runāts nedaudz par to makroekonomisko nelīdzvarotības bilanci vai līdzvarotības bilanci vai macroeconomic balance procedure. Ja? Un šajā te slaidā jūs redzat visus tos 11 indikātorus, uz kura pamata Eiropas komisijā izvērtē vai tad valsts, kadā situācija ir dalība valstīs. Ja mēs atkal salīdzināsim ar slimnieku, ar slimo cilvēku, jā, ja kaut kāds viens parametrs ir slikts, piemēram, asinsspiediens, tad varbūt, nē, nu, protams, var arī nomirt, ja ir parāk liels asinsspiediens. Bet, nu, principā, ja daudzi parametri, puls, asinsspiediens, temperatūra, tad tā, ja visi iet slikti, nu, tad ir tiešām ir jārīkojas ļoti, ļoti steidzīgi. Bet principā kopēja filozofija ir tāda, ka Eiropas komisija tā kā sēž pie pulsts un skatās uz visām spuldzītēm un dot padomu dalību valstīm, kas ir jādara. Un dalību valstīs ir tie mehāniķi, kuriem ir jāpielāgo mehānisms atbilstoši situāciju. Protams, ka ir iespējams arī pielietot, kā saka, sankcijas, vienmēr ir tādas iespējas, bet, nu, pati jau strādājot Eiropas komisija 10 gadus, es ļoti labi zinu to Eiropas komisijas, nu, darba kultūru vai darba ētiku, un viņi ir balstās uz pierunāšanu vairāk, uz pārunām, vairāk nekā uz sankcijām un disciplīnu. Nu, vismaz tagad, kamēr Eiropa nav viena valsts un tomēr ir dalību valstu klubs, tā skaitā Eirozona ir klubs, nu, tad tā arī ir. Tad vēl nedaudz par jauninājumiem. Eiropas komisijā nesen oktobrī pieņem lēmumu par neatkarīgas padomu devēja institūciju Eiropas fiskālo padomi, kas būs analogs mūsu Jāņa Platā padomē, bet viņā, protams, neaizstās jūsu padomu un dos jums iespēju ļoti labi strādāt un ceram, tas, ka sadarbosies. Tātad padomi vadīs 5 augsta līmeņa eksperti, iespējams, ka kāds no jūsu padomis arī var izvirzīt savu kandidatūru, lai pēc tam regulēt visu Eiropu, to mēs redzēsim. Jebkurā gadījumā tātad galvenā loma ir papildināt Nacionālās fiskālas padomes un dot padomu Eiropas komisijai par to fiskālo situāciju. Tā kā tas ir arī zināmā mērā pēdējā iniciatīva, lai stiprināt fiskālo disciplīnu. Francija un Itālija. Man liekas, ka tas ir pēdējie 2 slaidi, bet es uzskatu, ka tas ir jāraksturo, jo pēdējā laikā ir ļoti daudz runāts par to, ko komisija dara un ko komisija nedara un kāpēc Francija un Itālija kaut kas ir atļauts un citiem aizliegts. Tātad Eiropas komisijas vērtējums par Francijas budžeta plānu. Francijas iesniegtais budžeta projekts kopumā atbilst stabilitātes un izaugsmes pakta normām. Tas ir viens secinājums. Otrais, Francijai, te ir kļūda Francijai, šobrīd piemērota pārmērīga deficīta procedūra. Francijai ir jāsamazina budžeta deficīts zem 3% no IKP līdz 17. gadam, bet 16. gadā jāsasniedz 3,4%. Nu, kas nav šajā slaidā, ne tīrs pateiks, ka
paredzētie budžeta konsolidācijas pasākumi ir nepietiekami, bet te nav skaitļu. Es jums varu pateikt, ka pēc nepietiekami, tāpēc, ka Francija paredzēta korekcijā 15. Gadā 0,1%, 16. Gadā 0,3%. Ja? A nepieciešams attiecīgi 15. 0,5 un 16. 0,8. Tātad Francija apgalvo, ka viņa balstās, nu, tā korekcija balstās uz paredzamu un optimistiskāko ekonomikas izaugsmi nekā Eiropas komisija rudens prognoze. Nu, man grūti teikt, katram gadījumā Eiropas komisija nepārprotami secināja, ka ir nepietiekami tie konsolidācijas pasākumi. Par to ir zināms arī Francijai. Un tātad Eiropas komisija šobrīd skaidri pauž savas bažas par Francijas budžeta stratēģiju 16. Gadā. Tā kā komisija ir diezgan, kā sāk, tieša savos vērtējumos, redzēsim, vai tiks piemērota tā pārkapuma procedūra, ja netiks piemērot laikam līdz 17. Gadam diez vai, bet nu katram gadījumam nav tā, ka Eiropas komisija stāv malā un nepauž savu viedokli. Par Itāliju. Tātad Itālija ir lūgusi papildus elastīgumu savā budžeta plānā. Un tas ir tas, par ko Zīles kungs šodien runāja, ja? Bet viņš runāja vispārīgi par iespējām, nu, par iespējamību. Tātad, ko Itālija lūdz? 0,1% no IKP izmantojot struktūrālo reformu klauzulu, 0,3% izmantojot investīciju klauzulu. Eiropas komisija šajā brīdī nepiešķir Itālijai papildus elastīgumu, nepiešķir. Papildus Itālija lūdz vēl 0,2% elastīgumu balstoties uz neparedzēto gadījumu klauzulas un ņemot vērā izmaksas saistībā ar bēgļu krīzi vidus jūru. Un par to, ka ir bēgļu krīze, par to, es domāju, šaubu nav. Un par to, ka Itālija laikam būs vajadzīgi papildus līdzekļi, cik liela mērā, es nezinu. Un arī Eiropas komisija nezinu, jo šobrīd Eiropas komisija veiks gala novērtējumu par reālajiem izdevumiem, kas tieši saistīti ar bēgļu krīzi. Un tas izvērtējums būs gatavs apmēram aprīlī, kad tiks saņemta informācija no Itālijas atbildīgajiem iestādēm, tādā arī tiks lemts. Tāda ir šī brīža situācija, es jums pateicos par uzmanību un ceru, ka advokāta loma man izdevās. Paldies, liels, domāju, ļoti skaidri. Štēdus kundze iezīmē ir ļoti labi, pieņemsim vairākas idejas, vairākas lietas par to, ko komisija piedāvā risināt uzlabot. Viena no tām bija arī Eiropas fiskālā padome, tāpēc arī aicināšu Mārtiņam varbūt paturpināt par to, kā mēs vērtējam tās idejas tālākam integrācijai. Jā, paldies. Nu jā, jautājums, kā vienmēr mūžīgais un vienmēr aktuālais, tad ko darīt, jo pastāstīt, cik slikti mēs visi mākam, bet tā lielā māksla ir piedāvāt kaut ko, ko tad darīt īstenībā, lai novērstu tās nepilnības, ko mēs paši esam sazīmējuši. Te principā šajā situācijā, man liekas, situācija ir diezgan vienkārša un stipri atgādina anekdoti par čigānu bērniem, tad ko tad darīt, mazgāt šos vai taisīt jaunus, man liekas, pilnīgi tas pats ir arī ar šo sistēmu. Tas pats jautājums un tāpat atbildi, ko tad mēs darām, vai mēs stiprinam esošo sistēmu, ja mēs taisam jaunu. Un šobrīd, man liekas, ka mēs varam vēl šobrīd aiziet abos divos virzienos, tāpēc ir tiešām svarīgi saprast, kurš tad no šiem ceļiem būtu izdevīgāk skatoties tieši no Latvijas pozīcijām. Un tas pirmais variants ir tiešām saprast un atzīt to, ka esošā sistēma varbūt tiešām nav pilnīga un tur prasās uzlabojumu, un tad kā mēs to varētu uzlabot. Un viens no veidiem, kā mēs varētu uzlabot, tiešām ir ar šīs Eiropas fiskālās padomes palīdzību. Un tas arī ir tas, kas ir iezīmēts jau piesauktajā 5 prezidenta ziņojumā, un arī Eiropas komisija ir nākusi ar šo priekšlikumu, kad Eiropas fiskālā padoma varētu būt vēl viens elements šajā visā uzraudzības sistēmā, bet tomēr teorētiski piekrītam, ka šī Eiropas fiskālā padoma varētu būt risinājums, kā mums tiešām saglabāt šo esošo sistēmu, ka tomēr pašas dalībvalstis uzrauga vienu otru un tomēr neveido šo centralizēto sistēmu. Bet tas, kas mums atkal rada bažas, Pie pašreizējiem plāniem un skatoties, kā tad šī Eiropas fiskālā padoma tiek veidota, ir tas, ka mēs neredzam, ka šī Eiropas fiskālā padome, kas tiks izveidota, kad viņa varēs darboties neatkarīgi no Eiropas komisijas, jo tiešām, ja mēs gribam kaut ko
stiprināt, tad būtu tiešām nepieciešams izveidot institūciju, kas ir neatkarīga. Kā arī mēs zinām, Latvijas gadījumā šī Latvijas fiskālā padoma tiek veidot diezgan neatkarīga ar savu budžetu un tiešām visām šīm neatkarības pazīmēm. Ja mēs paskatāmies, kas tad tiek plānots Eiropas līmenī, tad mēs redzam, ka pirmkārt šis mandāts ir vairāk padomnieks Eiropas komisijai. Tur nav šajās paredzēts, ka Eiropas fiskālā padoma varēs veikt Eiropas komisijas uzraudzību. Ja mēs paskatāmies, kāds tas būs ziņojums, nu, tas būs vairāk ziņojums, kas atskaitīsies par šīm veiktiem aktivitātēm. Tam nebūs. Šobrīd vismaz ir paredzēts, ka šim ziņojumam nebūs ietekmes uz politikas veidošanu. Līdz ar to, ja kāda valsts pārkāps šos noteikumus un Eiropas komisija ļaus šai valstī piemērot visu šīs elastības, par ko mēs runājām, tad Eiropas fiskālā padoma nevarēs paust savu viedokli, kad Eiropas komisijai nav taisnība, kad iespējams, ka būtu vajadzīgi stingrāk šo paktu piemērot. Un visbeidzot, mēs redzam, ka šos locekļus un šos dalībniekus šajā Eiropas fiskālā padomē gan ieceļ, gan arī apmaksāja no Eiropas komisijas budžeta. Līdz ar to šobrīd šī Eiropas fiskālā padome tiks izveidota, bet kamēr tiešām viņa netiks izveidota kā pilnīgi neatkarīga institūcija, neatkarīga no Eiropas komisijas, tad mūsu šīs bažas saglabāsies, un ja tiešām šī Eiropas fiskālā padome nebūs neatkarīga arī turpmāk, tad mūsu izpratnē šī sistēma, kad fiskālās uzraudzības sistēma kopumā nebūs būtiski nostiprināta. Protams, tas ir labs pirmais solis, un ja tas ir pirmais solis tiešām pilnīgi neatkarīgs šīs padomes veidošanā, tad tas ir apsveicams, bet Ja mēs aprobežosimies ar šo, kas ir, un nedomāsim, kā tad šo vēl tālāk uzlabot, tad mūsuprāt ar šo nepietiks, un šis neatrisinās visas tās problēmas, kas ir pašlaik. Un tad kāda ir alternatīva? Par alternatīvu arī mēs esam jau šobrīd runājuši. Tas ir nekas vairāk kā Eiropas fiskālā ministrija. Un protams, Zils kungs aizgāja, bet es arī gribēju pateikt, ka protams, visas diskusijas par Eiropas fiskālo, par Eiropas finanšu ministriju, protams, ka arī paredz, ka nesaglabāsies šī naudas pārdala tāda apjomā, kā viņa ir. Protams, ka tur ir paredzēts, ja reiz būs šī Eiropas finanšu ministrija, protams, ka tas arī paredz arī šo resursu pārdalu vairāk centralizēt. Un līdz šim lielākie atbalstītāji ir bijuši tiešām šie 5 prezidenti, kuru ziņojumā ir skaidri un gaiši uzrakstīts, ka šajā ilgākā termiņa perspektīvā viņi saredz, ka Eiro zona nevar strādāt bez šīs kopējās finanšu ministrijas. Viss atklātākais un viss lielākais publiskais atbalstītājs šai ideja ir bijis arī pats ECB prezidents Draghi, kas zināmā mērā izskaidro arī mūsu iesaisti un interesi par šo jautājumu, kas ir tieši un atklāti pateicis, ka bez šīs Eiropas finanšu ministrijas uz līdzvardīgiem principiem izveidot, kā šīs Eiropas centrālās bankas eirosistēma nevar pastāvēt. Bet es gribētu arī nedaudz piebilst, ka tie nav tikai šie, varbūt neviena tieši neievēlētie cilvēki, kas par šīm lietām runā. Mēs redzam arī politiķi, tomēr arī par šīm lietām domā, un mēs redzam, Francijas ekonomikas ministrs arī ir izteicies tieši tāpat, kad arī viņš redz, ka tomēr Eiropā ir nepieciešama šī kopējā finanšu ministrija un kopējais budžets. Tā kā es domāju, ka šīs diskusijas Eiropā notiek, un nebūtu droši vien no Latvijas puses šī pareizā stratēģija vienkārši gaidīt, ko tad Vācija un ko tad Francija nolems, un man liekas, ka mums jau būtu pašiem jāsāk jau saulēcīgi gatavoties tam, ka kaut kādas šādas diskusijas varētu parādīties, un arī Latvijā būtu jādomā, ko mēs te varam šajā diskusijā teikt un kādi būtu mūsu argumenti. Un tas jautājums, vai tiešām Šoibli negribētu būt par finanšu ministru visai Eiropai. Protams, tas lielākais iebildums, kāpēc nē, vāciešiem ir tas, ka lielākā baža ir vāciešiem tā, ka šobrīd nav izstrādāts šis mehānisms, lai tiešām šie nodokļu pārdali starp valstīm būtu cikliski, lai nebūtu tā, ka vācieši visu laiku finansē pārējās valsts un vācu nodokļu maksātāji apmaksā Itālijas un Francijas valdības izdevumus. Tad šajā labajā pusē ir jau daži piemēri, ka ir iespējams izstrādāt šādu sistēmu, ka visas valstis, tad, kad viņu izaugsme varbūt samazinās, ka visas šīs valstis tomēr no šī kopējā budžeta iegūta. Tā ka teorētiski ir iespējams atrast kādu mehānismu, ka
Vācija nav tikai devējs, bet dažreiz arī saņēmējs. Tā ka es domāju, ja šis darbs tehniskajā līmenī tiks paveikts, tad mēs arī nevaram izslēgt arī to, ka Vācijas attieksme pret šo kopējo finanšu ministriju varētu mainīties. Jo, ja mēs skatāmies kreisajā pusē savukārt, tad Vācijai kā pašai federatīvai valstī nebūtu nav sveša šī ideja, ka lielākā daļa no nodokļiem tiek pārdalīta tieši federālajā līmenī. Mēs redzam, ka Vācijā šī federālās tradīcijas ir diezgan stipras, un ja mēs skatāmies tiešām salīdzinām pašreizējo Eiropas Savienības budžetu ar visām šīm pārējām valstīm, kur šī federālā sistēma darbojas, tad ir pilnīgi acīm redzams skaidrs. Un es domāju, nav nekāds pārsteigums, ka šī sistēma varbūt nedarbojas tik labi, kā mēs bijām domājuši, jo valstis šajā sistēmā uzvedas līdzīgi kā pašvaldības šo atsevišķo valstu ietvaros, un mēs zinām, ka tie piemēram Argentīnā lielākās problēmas radīja tieši pašvaldību, šī nekontrolētā aizņemšanās, un arī Spānijā lielā mērā šīs pašvaldības, viņām bija šī budžeta neatkarība tik liela, ka šī federālā valdība nespēja īsti kontrolēt šos izdevumus, un tas, mēs redzam, ir novedis pie krīzes savos gadījumos, tā kā es domāju, ka Vācijas politiķi šo redzot, Šo sistēmu, ja varētu tiešām mēs šo sistēmu izveidot tādu, ka Vācijai būtu garantija, ka tie nebūtu fiskālie vienkārši transferi no Vācijas citām valstīm, bet ka šis tiešām būtu tāds preciklisks mehānisms, ka nav izslēgts, ka Vācija arī varētu agrāk vai vēlāk šim arī piekrist šie fiskālā federācija, jo mēs paskatāmies uz dažiem soļiem, kā šī fiskālā federācija tiek veidota. Protams, ka ir skaidrs, ka viņa netiks izveidota vienā dienā un neviena gada laikā. Tas visticamāk notiks soli pa solim. Un viens no šiem soļiem ir tieši šo nodokļu vēlme harmonizēt šīs nodokļu likmes. Un šeit ir tieši Vācija un Francija ir zināmā mērā jau vienojušās, un mēs redzam, ka ja šīs valstis vienojās, tad, kā mums māca vēsturi, ir diezgan liela varbūtība, ka agrāk vai vēlāk tas parādīsies arī citām valstīm uz dienas kārtībā. Tā ka tas fakts, ka Vācija un Francija ir diezgan vienotas par to, ka šie nodokļi Eiropā būtu jāharmonizē, es domāju, būtu pietiekami nopietns pamats arī mums domāt, ko tad Latvija varētu darīt šajā sakarībā. Un arī mēs redzam, ka arī no otras puses, no šīm Eiropas institūcijām arī šis viedoklis, šādai nodokļu harmonizācijai ir faktiski jau šobrīd jau panākts, un es domāju, ka mēs nevarēsim ilgi paļauties uz līdzinējo pozīciju, kas ir bijusi paļaušanās uz to, ka Lielbritānija visticamāk būs pret, un gan jau Lielbritānijas valdība spēs šos plānus nodokļu harmonizācijā nobremzēt. Es domāju, ka mēs redzam pēdējo notikumu iespaidā, es domāju, ka mēs nevaram ilgi paļauties uz to, ka tāda situācija arī saglabāsies turpmāk. Mums jāsāk domāt, ko tad šī fiskālā federācija varētu nozīmēt Latvijai. Un protams, laika trūkuma dēļ mums nebūs droši vien šeit pietiekami daudz laika no visiem aspektiem šo apskatīt, bet tas galvenais aspekts, ko gribētu vērst uzmanību, ir saistīts tieši ar šo ideju par nodokļu harmonizāciju. Šobrīd pašreizajās diskusijās mēs esam dzirdējuši tos divus galvenos kandidātus, kas tad varētu būt šo nodokļu harmonizāciju, tā ir PVN un uzņēmuma ienākuma nodoklis. Ja mēs skatāmies uz PVN likmēm, tad tur šī nodokļu harmonizācija droši vien, ka Latvijai nebūtu pārāk sāpīga, jo tur tās atšķirības nodokļu likmēs droši vien, ka nav tik lielas, un arī mūsu šī nodokļu likme ir aptuveni Eiropas vidējā līmenī. Savukārt, ja mēs skatāmies uz uzņēmumu ienākumu nodokļiem, ja tiešām tur notiek šī kustība uzņēmumu ienākumu nodokļu harmonizēšanas virzienā, tad ir pilnīgi skaidri jāsaprot, ka šim būs diezgan būtiska un, es teiktu, īstermiņā viennozīmīgi negatīva ietekme uz Latviju. Protams, ka mēs varam diskutēt ilgtermiņā, vai tiešām šī lielāka nodokļa pārdala caur valdības sektoru bremzē tautsaimniecības attīstību vai stimulē, bet to, es domāju, atstāsim kādā citai diskusijai, bet tas, ka šādā īsā termiņā šāda nodokļu paaugstināšana diezgan būtisku negatīvu ietekmi radītu mūsu pašreizai paradigmai, kas balstās uz nodokļiem tiešām kā vieniem no faktoriem, kas stimulē šeit ekonomisku aktivitāti. Tas, es domāju, ir viennozīmīgi, tā ka šis no vienas puses šī virzība šajā fiskālajā federācijas virzienā būtu vismaz īstermiņā Latvijai diezgan sāpīgi, bet no otras puses, ja mēs skatāmies ilgtermiņā, tad šī nodokļu harmonizācija un tālāk jau kopējā finanšu ministrija
Ja tā mums palīdz novērst šo situāciju, kad valsts vienkārši nekontrolēti audzē šos budžeta deficītus un lēnām virzās jau tuvāk un tuvāk šai nākamajai fiskālajai krīzei, es domāju, ka šīs atkal būtu iegums no šīs fiskālās centralizācijas. Līdz ar to mums ir jāsaprot, kā šie īstermiņa zaudējumi sabalansējas ar iespējamiem ilgtermiņa iegūmiem, jo ir pilnīgi skaidrs, ja mēs nestiprinam pašreizējo sistēmu un nenotiek šī virzība arī šīs fiskālās centralizācijas virzienā, jo viss saglabājas kā ir un šī lēnā, lienošā, bet tomēr šī turpinošā virzība uz lielākiem budžeta deficītiem un augstākiem parādiem saglabājas, tad ir skaidrs, ka tas nevar beigties nekādīgi savādāk kā ar vēl vienu nopietnu krīzi. Un ilgtermiņā, es domāju, ka sekas šai ilgtermiņā, šai fiskālajai krīzei būs potenciāli vēl lielākas nekā manas iepriekš pieminētajiem scenārijiem. Tā ka es domāju, ka mums ir tiešām jāsaprot, kas tad ir tā Latvijas pozīcija šajā brīdī. Un to es droši vien atstāšu Nilam par Latvijas pozīciju, bet secinājuma daļā tātad, neskatoties Steinbuks kundzes optimistiskām prezentācijām, es tomēr palieku pie šī viedokļa, ka pašreiz šī fiskālās disciplīnas uzraudzība tomēr saglabājas vāja. To mēs redzam, rezultāti ir neapmierinoši. Šis budžeta deficīts ir pārāk liels un parādi pieaug un nesamazinās tik strauji, kā tiem vajadzētu. Sistēma ir sarežģīta un nepārskatāma un nav pārliecības, ka visi esošie instrumenti tiek tiešām pielietoti tādā veidā, kā sākotnē ir domāts. Un tad ir jautājums, vai mēs tiešām varam izveidot sistēmu, kas neparedz tālāk centralizāciju, bet kas tiešām darbojas. Ja mēs varam, tad šim būtu jābūt tā pirmai opcija un tam pirmai mūsu mērķim izveidot tiešām sistēmu, kas neprasa šo tālāku centralizāciju, bet tiešām nodrošina to, ka valstis tiešām ievēro visu šos vienošanās un līgumus un vienošanās, ko mēs esam panākuši. Ja mēs to nevaram, tad nav citas alternatīvas mūsuprāt, kā tikai virzība tālākas Eirozonas fiskālās federācijas virzienā, kur mums ir no vienas puses diezgan būtiski, es teiktu, šīs izmaksas un potenciālie riski. Savukārt, ja mēs to teiktu, ka riski potenciāli varētu būt vēl lielāki. Līdz ar to, ja mēs nevarēsim nostiprināt esošo sistēmu, tad es baidos, ka mums būs jāizvēlas starp sliktu variantu un vēl sliktāku variantu. Tā ka tiešām man liekas, ka šeit būtu diezgan atbildīgi jāizvērtē, kāda ir Latvijas pozīcija, un es arī negribētu piekrist un gribētu iebilst Zīles kunga apgalvojumu, ka par šo ir par agru vispār un nav nopietni diskutēt, jo tiešām negribētos atkal piedzīvot šo pozīciju, kad tajā brīdī, kad Latvija vēl var ietekmēt šīs diskusijas virzību un arī zināmā mērā šīs diskusijas rezultātu, kas ir diezgan saulaicīgi jādara. Tajā brīdī mēs uzskatām, ka šobrīd mums tas uz mums neattiecās un gan jau šo atrisinās bez mums. Un tajā brīdī, kad risinājums ir kaut kāds panākts, tad to mums vienkārši noliek duru priekšā un tad mums vairs nav izvēles iespējas. Tad mums ir vienkārši tikai jāīsteno, jo Brisele un Eiropas birokrāti tā ir nolēmuši, kā tas ir diezgan bieži citās jomās šobrīd novērojams. Līdz ar to ļoti negribētos tiešām, lai Latvija atkal nonāk šajā pozīcijā. Līdz ar to mēs tiešām gribētu, lai Latvija ir pietiekama skaidra pozīcija šajā jautājumā, un uz šo šīs optimistiskās notas es gribētu beigt. Paldies! Labi, paldies, Mārtiņ. Es bez kavēšanās došu vārdu Nilam, droši vien kaut kādas 10 minūtes ir laikam maksimums. Man tev jāatvainojas par to, ka tik īstas laiks. Bet tad, kā tu redzi faktiski Latvijas pozīciju, kāda ir galvenie aspekti Latvijas pozīcijai? Vai Eirozonas fiskālā federācija ir vienīgais risinājums, vai faktiski ir kaut kāda cita veida uzlabojumi, ko mēs varam tomēr darīt? Tavs redzējums par šo situāciju. Jā, paldies, un es arī pateikties Latvijas Bankai par iespēju šodien diskutēt par šo jautājumu. Ja jūs no manis sagaidat, Nila, pastāst tagad, kāda ir Latvijas pozīcija minētos jautājumos, tad laikam nebūsiet pārsteigti, ja teikšu, ka vēl pāgru par to spriest. Bet varbūt mēģināsim iezīmēt to es jautājums, par ko mums šo pozīciju jāveido, par ko mēs runājam. Zīles kungs runāja par ministru, vai Šoibles kungs varētu kļūt par Eiropas Savienības ministru uz 1% budžetu. Varbūt mums vajag 20% budžetu, kā tas ir Amerikā.
Varbūt mums vajag Eiropas, tas katras valsts dalībvalsts budžeta apstiprināt Eiropas Savienībā, un tad kur, padomē vai parlamentā? Varbūt mums vajag tikai cipariņus galvenos apstiprināt, ja budžeta plānu. Varbūt mēs runājam par kopīgajiem parādzīmēm, ko Eiropa izdot, un varbūt Eiropa varētu pataizņemties kopumā valsts tātad, finanšu tirgos, un tādā veidā mums būtu vajadzīga valsts kase, jautājums par ko mums ir jāizstrādā pozīcija. Bet, lai mēs varētu iet uz turien, pats piecu prezidenta ziņojums šai ziņā saka, zinat, sadalīsim visus jautājumus divās daļās, pirmā pakāpe un otrā pakāpe. Otrā pakāpē runāsim par šiem, bet par to tagad ir pārāk runāt, izveidosim darba grupu, diskutēsim un tad nonāksim. Un redzot visas šīs euroskeptiskās notis, es domāju, ka ilgi par šo vēl diskutēs, un mēs esam diezgan tālu no Barozo laikiem, kur bija diezgan skaidri iezīmēts, kas tad Eiropas Savienībai būtu jādara. Savukārt pa pirmo, nu, kas tur ir fiskālā savienībā pirmajā daļā, izveidosim Eiropas Savienības fiskālo padomi. Nu, laba reakcija, to cerot, mēs atrisināsim galvenās problēmas. Un šeit man pilnīgi jāpiekrīt pēc labākiem, teiksim, tādiem birokrātijas paraugiem, lai, teiksim, mazinātu, es negribu teikt, ka tas ir speciāli tā, bet, teiksim, lai mazinātu padomes spēju kritizēt komisiju, vislabāk komisijai pasteikties ātri izveidot pašai. Līdz ar to, teiksim, nu, pārkāpjot tos pamatu principus, ko pati Brisele prasīja uz valstu un fiskālajām padomēm, kur nu nekādā gadījumā saistībā ar finanšu ministriju un neatkarīgu budžetu un neatkarīgu un visu. Bet piekrītot, ja mēs skatāmies, ka pašreizējā komisija ir politiska komisija, arī šeit diezgan spēcīgi parādās šī doma par elastību, par konkrētu politisku lēmumu pieņemšanu katrā konkrētajā gadījumā. Un tad man jāpiekrīt Zīles kungam, domājot, kā izskatās šeit Latvija, atceroties nelielo gadījumu uz iepriekšējo stabilitātes programmu, kur mēs prasījām atlaidi saistībā ar Ukrainas notikumiem iekšējai aizsardzībai, lai straujā palielināt 2%, kur bija skaidri pateikts, tas neatbilst stabilitātes izaugsmes paktam. Ko mēs tagad redzam krīzes, bēgļu krīzes gadījumā, jā, elastība var tātad tur atkāpties. Mazas valsts ietekme lielā federācijā, tur, kur nav skaidri noteikumi, bet kur ir politiskie lēmumi, nu, mums ir jāsaprot, ka lielo valstu ietekme neapšaubām būs lielāka nekā mazo valstu. Tādā ziņā doma par skaidriem noteikumiem, kas tiek piemēroti visiem, pēc iespējas mazāk elastības un lēmumu pieņemšanas konkrētā gadījumā, manuprāt, mazām valstīm dod lielāku garantiju, ka visi strādās atbilstoši vienotiem noteikumiem. Bet tad mēs atgriežamies tālāk pie nākamā jautājuma, ko, man liekas, tā ļoti spēcīgi ir franču filozofs, tas ir vācu filozofs un domātājs Jorgens Habermas par Eiropu ir teicis, ka Eiropa ir pārāk tehnokrātiska. Un stabilitātes izaugsmes pakts ar visu to sarežģījumu, kas šeit ir kvintesence tehnokrātiskumam, jo viss balstās uz matemātiskiem noteikumiem un tā tālāk, bet Eiropa taču principā ir demokrātija un ir jābūt šiem lēmumiem un viņi ir jāpieņem demokrātiski, bet demokrātisku lēmumu pieņem ar balsu vairākumu, ar skatoties, kas ko domā sabiedrība, skatoties uz streikiem vai draudiem uz streikiem, un tad, protams, ievērot fiskālo disciplīnu, ir grūti. Un tad jautājums, vai to mēs esam interesēti centralizēt, vai arī mēs tomēr saskatām, ka, teiksim, vairāk mūsu intereses ir ievērots tad, ja mēs to darām pašu mājām. Tad, turpinot to, ko Mārtiņš iesāka, es domāju, ka labākais veids mums tiešām ir vēlreiz paskatīties uz stabilitātes izaugsmes pakta noteikumiem, uz to elastību, kas pašlaik ir ietverta, un varbūt mēs varam saskatīt kādus papildus mehānismus, kurus mēs varam ieviest, lai novērstu risku, kam es pilnīgi piekrītu, un kam tas nav ne tikai risks, to mēs redzam datos, ka patiesībā, teiksim, šīs fiskālās politika tādā nozīmē, kā to ir paredzējis stabilitātes izaugsmes pakts, viņš nestrādā. Tad vai mēs varam šādus mehānismus radīt,
vai arī mums jāatzīst, ka tas nav. Es domāju, ka viens no būtiskākiem jautājumiem mēs gribam iezīmēt, kur tad ir problēma. Ja mēs runājam par Eirozonu, nevis par Eiropas Savienību. Ja mums ir vienota monetārā politika, bet tāpat laikā, ko mēs redzam šeit, ka valstīm ekonomikas cikli nav harmonizēti. Piemēram, mums ir šeit redzams izlaišu starpību iet uz augšu. Citiem viņi iet uz leju. Tātad tas, ko gudrā valodā sauc asimetriskie šoki, ja cikli nav. Lielākas koordinācijas vai ilgākā laikā viņi, protams, aizies, harmonizēsies un pie lielām krīzēm visu vienādi noviļņojas. Bet, nu, principā, normālās situācijās viņi mainīsies. Un šeit, kur ir fiskālās politikas galvenā problēma, ne jau sliktie laiki. Sliktos laikos visi saprot, ka tā nevar vairs dzīvot, un tad nu gan mainam, un tad sešpakas, divpakas ieviešam visu. Kāpēc tagad nāk elastība? Var jau būt, citi man iebildīs, tāpēc, ka zem inflācija, bet zināmā mērā zem inflācija ir zemu naftas produktu cenas, bet vispār jau Eiropa atkopjās. Tātad izlaižu starpības samazinās, IKP aug. Nu, kur tagad ir tā problēma, ka mums sakam, ieviesīsim šīs atkāpes. Vienkārši sākās labie laiki, vai ir pirmās pazīmes, vai pavasar pazīmes uz labajiem laikiem. Un vēl trakāk, ja tiešām tie labie laiki jau nostabilizējās, nu, kur ir, tas ir politiski ir ārkārtīgi grūti, tad, kad ieņēmumi aug, jo valsts atrodas virs savu potenciālu, ir ārkārtīgi grūti politiski neveidot valodu, nu, paskatīsimies, kā aug ieņēmumi, tad izveidosim budžeta grozījumus un sadalīsim, nu, vai budžeta laikā. Ja stabilitātes izaugsmes pakts skaidri pasaka, ka to darīt nedrīkst politikā, jebkur Parīzē, Rīgā, jebkur tas tā ir tāla lieta. Tur šīs divas lietas ir saistītas. Un, protams, ja mēs labajos gados tagad ieņēmums, kas mums aug virs normālā, pārviešam izdevumos, palielinam algas un tā tālāk, nu, pirmkārt, ko mēs darām, tā ir procikliska politika, mēs to ekonomiku sildam vēl vairāk, un pēc tam nāks atsitiens, un krīze būs lielāka, respektīvi mēs cikla amplitūdu palielinām. Protams, palielinot tās, mēs riskējam ar ārējo konkurētspēju. Ja mēs šādā veidā politiku veidojam, mums mazāk motivācijas veikt struktūrālās reformas, līdz ar to mēs iestrādājam ilgtermiņu problēmas tur. Un savukārt, tad, kad nāk atsitiens, tad, protams, tos izdevumus samazināt nevar tik strauji, un tas ir mirklis, kad pieaug deficīti, tad parādās acis vaļā visiem, kad nu, vajadzēs dzīvot savādāk, bet tad jau ir pavēlu. Protams, tas ir, par ko runāju, parāda pieaugums uzreiz. Kas notika normālā situācijā? Nu, veicot šo prociklisko politiku, neveicot struktūrālās reformas, normāli izdarītu, nu ko, nolaist tvaiku, devalvējot savu valūtu kaut kur tajā mirklī. Tādā veidā būtībā nu, reāli samazinot izdevumus. Nu, vai iekšējo devalvāciju, kas bija Latvijas gadījumā. Ko mēs redzam? Politiski iekšējo devalvāciju gandrīz nevienā valstī būtiski izdarīt nevar, jo politiskā cena ir ļoti augsta. Tas mums atkrīt. Un savukārt ārējā devalvācija valūtas maiņa, ko varētu darīt, ja visiem vienāds tas cikls būtu, bet ja katrai valstī viņš ir savādāks, no Eiropas centrālā banka tādā veidā to līdz ar to arī risināt nevar. Līdz ar to, kā panākt, ka labajos gadosmums ir pietiekami stingri mehānismi, lai mēs šādu te scenāriju novērstu. Tāpēc ir stabilitātes izaugsmes pakts, kurš pasaka, ka mums ir jāievēro nevis nominālais, bet struktūrālais deficīts. Viņš nofiltrē šo nost. Viņš pasaka, nu tad tur labajos gados jums vajag tātad stingrāk iekrāt, un sliktajos gados jūs varat atļauties lielāk. Nu, tas saucamais automātiskais stabilizātors. Kāpēc parādījās fiskālais kompakts? Viss jau ir sešpakā, divpakā ierakstīts. Tāpēc, ka jau pirms vairākiem gadiem bija skaidrs. Tas, ko Briseles saka, daudzās dalībvalstu galvaspilsētās nav arguments, un kaut kāds stabilitātes izaugsmes pakts, kas ir regulārs noteikts, to var pārkāpt, un te varbūt ir šīs divas, tās divas filozofijas.
Un tad doma bija, bet ja nacionālajā likumdošanā to iekļaus, ja pašā, teiksim, katrai valstī tas būs ierakstīts, tad var fiskālais līgums tagad pasaka visu to, ko tur ir stabilitātes izaugsmes paktā, ieliekam nacionālajā likumdošanā. Pie tam tā kā vācieši to izdarīja konstitucionāli. Nu, loģiski konstitucionāli, lai parlaments nevarētu tur atkal, bet zinat, mums šoreiz ir tāda apstākļa un šāda, tāpēc to nav. Protams, mēs tagad dzīvojam laikā, kad mums rūpa ļoti izaugsme, un kur filozofija, kad nu, pārāk liela fiskālā disciplīna bremzē uzraudzība, mums ir novedusi pie šiem elastības instrumentiem. Kur pašā ziņā struktūrālo reformu klausulu, nu, teiksim, ideja veicam struktūrālās reformas, un uz to mēs varam atkāpties. Bet nu, nav mums laika pašlaik runāt, ja mēs paskatāmies, kā tas ir. Faktiski šeit tas parādās drīzāk kā dāvana, jo, ja valsts veic struktūrālās reformas, viņi var atkāpties, nereicinot šo izmaksu. Bet katrā ziņā, neiedzinoties, es domāju, es varu piekrist, ka šie elastības instrumenti patiesībā ir atvēruši, zinām, Pandoras lādi, kuru aizvērt ciet, es nesaku, ka būs neiespējami, bet būs grūti. Ne tāpēc, ka tehniski grūti, bet tāpēc, ka, es domāju, līdzinējā pieredze arī ar šo elastības instrumentu un līdzinējā pieredze, ka kaut kā visi ir aizmirsuši par fiskālo kompaktu un dalību valstis tad, kad mēģina kādā dokumentā ielikt iekšā, cits saka, nē, tas nav šī jautājums, jo komisijai vajadzētu nākt ar atzinumu, cik tad daudz valstīs fiskālā disciplīna ir iekļaut konstitucionālā vai analogā līmenī. Padomāsim kaut vai pa pašu Latviju, vai mums kaut kas satversmē šai ziņā ir rakstīts. Tātad, bet tas tā kā tiek nolikts pašlaik tālāk. Vēl viens no tādiem elastības grūtībām, mēs esam aizvietojuši mērķa sasniegšanu ar piepūli. Ir tāds slavens vārds visā šai fiscal effort. Tas, kas no valstīm tiek prasīts, lai viņi samazinātu struktūrālo deficītu pa noteiktu līmeni. Tas, ka beigās nesasniedz mērķi, nu, ko darīt, bet valsts pūlējās, tad filozofiski ir nevis rezultāts sasniegšana, bet tas, cik spēcīgi valdības. Kas kopā vēl ar tā saucamo iesaldēšanu, ka mēs paskatāmies, kā mēs domājam pavasarī un rudenī, neko nekoriģējam, noved pie dažām interesantām lietām, kā piemēram Nīderlandei, kurai struktūrālais deficīts 3 gadu garumā tagad pēc komisijas prognozēm no 0,5, kur būtu jāatrodas, iet uz 1,4, bet Holandē pilnībā atbilst. Un tajā nākamajā grafikā var redzēt, kā struktūrālais deficīts tagad tiek prognozēts 3 gados. Pēc stabilitātes izaugsmes pakta viņam vajadzētu ar ātrumu 0,5 tuvoties vidēja termiņa mērķim. Nu, mēs redzam, neko tādu nenovērojam. Viņš patiesībā pašlaik ir iesaldējies tajā līmenī. Un beigās mēs nonākam pie tā jautājuma, nu, ko darīt. Un tātad viens ir fiskālās politikas centralizēšana, ja atņemot dalību valstu parlamentiem šo iespēju pārkāpt. Bet tas, es domāju, ir politiski, nu, man ir grūti iedomāties, ka tāds solis varētu iet uz priekšu, ja nu vienīgi tiešām Eiropas Savienība ieliet ļoti augstās turbulences zonās, kas ir gan politiski, gan visu, un ir jautājums par tā pastāvēšanu, un tad var veidoties varbūt ciešāks valstu kodols, kas daudz straujāk ir gatavs iet uz citām lietām, bet tādā normālā lietu attīstībā, man liekas, tas nav scenārijs. Tur, kur es redzu teiksim, tālāko risinājumu, šeit mēs varam atgriezties Barozo piedāvājumiem, ir radīt tā saucamos automātiskos mehānismus, kur, piemēram, vienā gadījumā tas saucās fiskālā kapacitāte, respektīvi, tajos gados, kas ir labie gadi, atbilstoši izlaižu starpībai, ir vienkārši jānosaka, ka daļa no, ko mēs gribam it kā uzkrāt sliktajiem gadiem, ka šo naudu automātiski ir jāizmaksā Briselē kopā kontā, un tad, kad ir sliktie gadi, tad tā nauda tiek atmaksāta atpakaļ. Ja tās būtu kā iemaksas Eiropas Savienības budžetā, viņas vienkārši būs jāplāno. Kas dotu iespēju
teiksim, neiziet uz to, ka pretējā gadījumā labajos gados valsts parādu var, teiksim, aizņemties mazāk un procenti labi, savukārt tas dod atsitienu efektu atpakaļ pozitīvu, kad sliktajos gados, tad savukārt mēs dabonam būtisku maksājumu un līdz ar to nav jāizņemās vairāk. Kas ir fiskāli neitrāls, gan Grieķijas, gan Vācijas gadījumā, un tad nav jautājums, kurš nodokļu maksātājs kuru atbalsta. Vēl viens, kas arī Eiropā ir izskanējis, ka ieviesīsim divu veidu valsts parādu zīmes. Ja mēs aizņemamies, lai finansētu to deficītu, kas atbilst stabilitātes izaugsmes paktam, tad ir tā kā tagad. Bet ja valsts iet un to pārkāpj un aizņemas virs tā sliekšņa, tad šī delta aizņemšanās parādzīmēs būtu jāieraksta. Tā kā, ja gadījumā šī valsts nonāk maksāt nespējas vai ISM programmas ietvaros, tad, piemēram, puse no parāda tiek zaudēts. Respektīvi, tas nozīmē, vai nu investori, ja vispār būtu gatavi šādus te bondus pirkt, tad procentu maksājumi būtu augsti. Respektīvi, mēs ieviešam tirgus mehānismu, kas sekmētu valstīm darīt. Tie ir tikai divi piemēri, kas parāda, kas tāp stabilitātes izaugsmes paktu un vienoto Eiropas Savienības finanšu ministriju ir arī starpzona, ja mēs viņu saukt automātiskie mehānismi vai tirgus mehānismi. Bet pamatā pēdējā tēze, ja mēs domājam par solidaritāti un vienoto budžetu, mums vajadzētu skaidri apzināties to loģiku. Vai mēs, piemēram, vai Vācija, būtu gatavi maksāt savu nodokļu maksātāju naudu kopējā budžetā, no kurienes tiktu pēc tam maksāti kādai citai valstī, kura tai mirklī būtu problēmās, ja mūsu prāt, te nav jautājums, kuram taisnība, ja mūsu prāt tās valsts problēmas ir radusies no viņu nepareizās fiskālās politikas, no viņu valstu parlamentu pieņemtajiem lēmumiem, kuri mums šķiet nepareizi. Tā ir problēma, kas parāda, ka solidaritātes instrumenti, vienotais budžets, kopējās parādzības var iet tikai un vienīgi kopā ar centralizētu varas nodošanu Briselē. Tā kā to ir grūti izdarīt, man ir pilnīgi saprotams, un es esmu Vācijas absolūti stingrājis, teiksim, iebildumu pret jebkādiem papildus Eiropas stabilitātes mehānismu izmantojumiem, depozītu kopējiem garantiju fondiem, pat, teiksim, banku noregulējumu kontekstā, teiksim, publisko finanšu aizdošanu. Bet tas, ko vācieši arī saka, un šeit, teiksim, nu, tam var piekrist, protams, mēs nevaram savienībā pastāvēt bez solidaritātes, bet tas neizbēgami lielākā vai mazākā mērā prasa arī tad kopējus lēmumu pieņemšanas procesu un mazināt līdz ar to nacionālo brīvību pieņemt lēmumus, kas citas valsts aspektā varētu tikt skatīti kā kļūdaini. Bet tas ir jautājums par demokrātiju un tehnokrātiju. Paldies, Nil. Kā mēs redzam ekspertu diskusijas, arī šī tēma tiešām ir rosinājusi daudz pārdomas un komentārus mums pašiem no ekspertu puses. Bet lai, es ceru, ka mums vēl varbūt vismaz 10 minūtes. Es noteikti gribētu dzirdēt jūsu sajūtas, viedokļus, jautājumus, tāpēc dodu iespēju jums uzdot jautājumus ekspertiem. Jautājums Saksa kungam par ieņēmumiem no iekšzemes koprodukta. Jūs minējāt šo pozīciju ārējie parādi un cik tas pret iekšzemes koproduktu. Bet situācija fiskāli un no kopējiem budžeta ieņēmumiem no iekšzemes koprodukta mūsu Eiropas Savienības dalību valstīs ir dažādas. Dažām tas tiecās tuvāk 20% un dažām tas ir krietni 40%. Un lai refinansētos 1% iekšzemes koprodukta no valsts, ir krietni vienkāršākie ieņēmumi ir virs 40%, nekā tas ir 20%. Tāpēc jautājums būtu par to lomu. Mēs zinām, Latvija šobrīd ir tādā ziņā ar vienu no viszemākajiem nodokļu ieņēmumiem pret iekšzemes koproduktu. Kas ir tā komforta zoma, jo Bitāna kungs arī minēja to harmonizāciju, kas ir šie vidējie rādītāji, kas ir tas saprāta līmenis pie kopējā vidējā, kur Latvijai vajadzētu atrasties, kas ir tas solījums, jo mēs esam tuvāk 20 nekā 40, protams, kas ir tas līmenis Latvijai? Paldies.
Es varbūt, ja drīkst, varbūt mēs kādus trīs jautājumus kopā savācam, tad varu, lai visiem ir iespēja atbildēt. Lūdzu, vēl kādas pārdomas jautājumi? Nu, tad tev ir iespēja atbildēt uzreiz. Nu, principā tas pat nav tik daudz fiskālās politikas kā politikas jautājums. Un jautājums ir, vai mēs gribam būt ļoti liberāla valsts, bet tas nozīmē zemiem ieņēmumiem un līdz ar to ar maziem valsts pakalpojumiem. Vai mēs gribam būt sociāli demokrātiska valsts, un tad mēs varam runāt par 30-40%. Un tad mēs savukārt varam runāt, jā, bet mums vajag konverģēt. Veikt konverģents uz Eiropas Savienības līmeni, tāpēc mums vajag mazāku, labvēlīgāku nodokļu politiku, kā tas ir attīstītajām valstīm. Bet tad pretī varētu būt pamatots Vācijas nodokļu maksātāja jautājums, kāpēc mums maksāt lielākus nodokļus un finansēt strukturālos fondus, ja jūs paši tātad negribat vismaz palielināt nodokļus mūsu līmenī. Latvijas pozīcija par nodokļiem, ka mēs neesam par nodokļu harmonizāciju, mēs uzskatām, ka tas kavēs mūsu ekonomisko konverģenci uz Eiropas Savienības līmeni, bet tās diskusijas tās varētu būt. Līdz ar to par to nodokļu slogu, es gribētu teikt, jājautā politiķiem, cik liberāli vai sociāli demokrātisku valsti. Protams, būdam Eiropas Savienībā, mums kaut kāds minimālais sociālo pakalpojumu klāsts, ko nu, tā kā valstī vajadzētu nodrošināt, kas automātiski uzliek jau kaut kādu robežu. Tas, kas ir fiskālajā politikā, nodokļu politikā ierakstīt, nu, tā ir 1/3, jeb 33%. Un es pats būtu ļoti skeptisks tajiet, kad es dzirdu, jā, un to vajag panākt tikai apkarojot labāk ēnu ekonomiku. Tur, protams, potents ir, bet es domāju, ka mums neizdosies pilnībā izlikties, ka jautājums par nodokļu likmēm un to nodokļu būtisku palielināšanu nav. Bet tas, manuprāt, ir pilnīgi politiķiem izšķiramais jautājums. Yes. Es varu piebilst nedaudz, tomēr man tomēr liekas, ka tas nav tāds jautājums, ko politiķi varētu tā izdomāt. Mēs gribam sociāldemokrāti būt vai mēs gribam būt liberāļi un vienkārši uzlikt tādu jautājumu un uzlikt kaut kādu līmeni nodokļiem. Man liekas, šī diskusija nedaudz aizmirst to faktu, ka principā jau tie nodokļi nerodās no zila gaisa, kāds viņš tomēr arī mums saražo un lai nodokļus varētu samaksāt, vispirms ir kaut kas jāsaražo un tāpēc man liekas, ka nevajadzētu uz šo diskusiju domāt un sākt ar šo jautājumu, cik mēs gribam nodokļus, bet īstenībā īstais jautājums ir, cik mēs varam atļauties no mūsu ekonomikas ievākt nodokļus. Un tāpēc man liekas diezgan nekorekti ir salīdzināt Latviju un tepat mūsu Skandināvu valsts un argumentēt, ka paskatieties, lūk, cik viņi labi dzīvo un ar visiem augstiem nodokļiem, jo man liekas, ka viņu ekonomika ir pēc struktūras pilnīgi nesalīdzināma ar mūsu ekonomiku. Viņi var atļauties šo lielo sociālo valdības atbalstu tieši tāpēc, ka viņu ekonomika spēja panest šo nodokļu nastu smago. Mūsu ekonomika, diemžēl, šobrīd nespēja šo augsto nodokļu nastu vienkārši panest, jo šī struktūra nav piemērota augstiem nodokļiem līdz ar to. Un tas īstenībā atsauc nedaudz mūsu pagājušo šī gada diskusiju. Kamēr mums šī tautsaimniecības struktūra būtiski nemainīsies, es baidos, ka mēs nevarēsim runāt par kaut kādu būtisku arī nodokļu līmeņa stipru pieaugumu. Vispirms ir jādomā, kā mēs varam izmainīt šo tautsaimniecības struktūru, un tad mēs varam domāt, tiešām, vai mēs no šīs tautsaimniecības struktūras varam arī vairāk paņemt un pārdalīt budžetu. Līdz ar to domāju, ka tikai šādi mēģinot paaugstināt nodokļus pret IKP, nemainot tautsaimniecības struktūru, mēs vienkārši nokausim to mazo vistiņu, kas vēl kaut kādas, bet tomēr šīs soliņas tomēr dēja. Ja mēs mēģināsim no viņas izspiest vēl vairāk, man liekas, ka mēs riskējam viņu vienkārši nokaut. Pēters Leiškāns, manuprāt, ka te ir kaut kas tāds mazliet dīvains. Mēs runājam par 27, 28, 29% no IKP nodokļu ieņēmumiem, un tad mēs domājam, ka mums tātad tie nodokļi pa zemi, tas visu laiku skan kopā, nodokļi mums tā kā pa zemi.
Un tāpēc mēs neiekasējam tos 33, bet 28 vai 29. Un tad es paskatos, tad ir tādas runas par to, ka mēs esam labēji vai kreisi, pārāk liberāli, tātad labēji. Un tad es paskatos uz kaimiņu valsti Gauni un apstos viņu likmes, nodokļu likmes, un man jāatzīst, ka viņas ir zemākas. Un tad es vēl apstos uz viņu nekustāmā īpašuma nodokli, ka pirmajam 1500 kvadrātmetriem vispār pie dzīvumam mājām netiek piemērot nekāds nekustamā īpašuma, tātad zemes nodoklis. Un tātad darba nodokļi zemāki nekā mums, turklāt viņiem darba nodokļus ar visu to, ka viņi zemāki ir iekšā arī veselības apdrošināšana, kas ietver būtiski labāku šo te veselības aprūpes pakalpojumu klāstu no caur budžetu finansēto. PVN likme zemāka un izskatās, ka tātad viņi savā nodokļu politikā ir labējāki, jeb liberālāki. Tā pašā laikā paskatot. Es atvienojos, varu atbalgt jautājumu, kādu jūs varbūt, lai mēs varam to, ekspertiem uzdot diskusiju. Šajā. Diemžēl laiks mums ierobežots. Ja laiks tiešām... ierobežot, bet es jau arī tūlīt beigšu. Bet... Un es tagad nesapratu pēc, kā man bija jāpabeidz, bet nu labi, nu jau pavēlu. Nu jā, un tā otra lieta, ka attiecībā uz valsts pakalpojumiem, viņi ir ievērojami kreisāki nekā Latvija. Un te ir tā liela disonance, kā tad, ko tad mums te darīt ar tiem nodokļiem, vai tad te ir nodokļu vaina, vai jūs tomēr sakat, ka ēna ekonomika nē? Es varbūt pavisam īsu. Paldies par šo jautājumu, jo mēs vienmēr mīlam salīdzināt ar Igauniju. Un arī manā grafikā bija, kad Igauņiem, tātad viņiem jau ir budžets ar pārpalikumu struktūrālajā izteiksmē. Un kā tad tas var būt? Pārpalikums tur, plus kreisāk un dāsnāki izdevumi un vēl bez tam zemāki nodokļi. Var jau būt daļēji, ka tipiskais igaunis ir lielāks patriots un maksā vairāk nodokļus un mazāk izvairās kā tipiskais latvietis, bet nu, to es neņemšos spriest, bet tas, ko man igauņu kolēģi stāstīja, ir divas valsts Eiropas Savienībā, Igaunija un Luksemburga, kur ārkārtīgi spēcīgi šos ieņēmumus ietekmē ārvalsts. Respektīvi, ja mums būtu Somija ar šādu satiksmu, tad PVN ar tiem pašajām likmēm mums ļoti daudz vairāk ieņēmumus gūt. Tā kā mums ir, teiksim, ja mēs salīdzinām ar Lietuvu, es domāju, tur būtu korektāks salīdzinājums. Igaunija jāņem vērā Somijas faktors, un tas, kā izrādās, ir ļoti būtisks. Bet tas ir fakts, mums ir 28% ieņēmumu pret IKP, Igauņiem ir apmēram 31-32 nodokļi, plus, mīnus, nu, neiesim, teiksim, detaļās, bet tāda fundamentāla atšķirība nav. Kur tur var būt? Tātad mazāk ēna ekonomika, nu, un tas otrs faktors, kas mazāk šeit izskan, ir šis Somijas faktors. Lūdzu, vēl kāds noslēdzošais varbūt jautājums vēl ar ekspertiem? Jā, šķiet, ka divi ir zināms nogurums, vai arī ir sakrājušies tādi jautājumi, komentāri, kurus vislabāk var apspriest pie kafijas vai piparkūku mīlošanās. Bet pirms mēs to darām, es varbūt tomēr gribētu mēģināt apkopot varbūt tās kaut kāds galvenos tēzītes, kas man palika atmiņā no mūsu sarunas. Es domāju, ka pirmām kārtām tiešām mēs, ja to pirmo bloku es sākumā nodefinēju par to, kāds tad ir šis fiskālais ietvers vai kā mēs vērtējam viņu šobrīd ekspertu skatījumā, faktiski mēs dzirdējam, kas tiek darīts, kādas darbības tiek veikts. Vienlaicīgi, protams, izskanēja skaidrs novērtējums, ka šī te pašreizējā fiskālās disciplīnas uzraudzība ir vāja, bet arī dzen viennozīmīgi skaidrs, ka nav jau tikai uzraudzībā ir tā vaina, arī dzen ieviešana, un es gribētu varbūt lietot vārdu arī ievērošana, jā, enforcement, teiksim, varētu likt, ir ļoti būtiska problēma, un te mēs nonākam pie tā, kā to veicināt, ja tad par šiem te ilgtermiņu risinājumiem, tad kā to mainīt, kā labot šo situāciju. Skaidrs, kad izskanē arī viedoklis par to, ka lielākas elastības piemērošana varbūt ir politiskā realitāte, bet tā ir, zinām, Pandoras lāde, kas patiesībā var kaitēt ilgtermiņā eirozonai, un tāpēc es domāju, ka mūsu pozīcija arī tad droši vien, ka tas arī ir jāņem vērā.
Trešām kārtām par šiem te risinājumiem ilgtermiņā par šo lielāku suverenitātes deleģēšanu šķiet arī rezonēja viedoklis par to, ka tas, kad mēs neredzam, uz ko mēs virzamies un kas tad vai būs tā finanšu ministrija, vai būs kopīgots parāds, vai būs kopīgs budžets un cik viņš liels, neskatoties uz to, es domāju, ka ir jāveic kaut kādu soļu jau nu, tādās tuvākos gados, lai to ietveru uzlabotu un lai mēs maksimāli sagatavotos iespējamām grūtiem laikiem, Un lai šī sistēma būtu izturīgāka un dzīvotspējīgāka. Tā kā es aicinu visus turpināt šo diskusiju, domāt par šiem jautājumiem, un es domāju, ka ir pamats nākošām diskusijām, jo kā redzam, ekspertiem bija daudz dažādu komentāru un jautājumu. Paldies liels jums par uzmanību, un es gribētu ļoti pateikties ar Latvijas Bankas gaskārtu monētu mūsu ekspertiem par dalību. Pateiksimies viņiem. Paldies! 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 Paldies!